Labrīt. Labrīt. Labrīt, labrīt, labrīt. Labrīt. Laikam visi vēl no vakardienas svētkiem grib atpūsties. Nesteidzās. Tā, lai nāk cilvēki. Jā, vakardien mums bija brīnišķīgi svētki kopā, vai ne? Kuram patika svētki? Visiem. Labi, pieņemsim visiem. Dažas nedēļas atpakaļ, Matīs dalījās ar lietu, kad, nu, kad ar to sajūsmu, kas būs tālāk, kas būs nākamajā sērijā, kas būs nākamajā turpinājumā. Bet es, man kaut kā bija sirdī, kā mēs sākās dienu svinējām dzimšanas dienu, tad gribējās arī pastīties, kas bija pirms tam. Un tas viss aizstīts arī vēl vienu lietu, ko Kristaps dalījās par šo gadu. Kas tās trīs lietas, ko viņš aicināja mūs piedomāt, pie kā mēs, par ko mēs lūdzam, pie kā mēs strādājam. Kurš atcerās, tie, kas zina, mazliet. Labi, tad pirmā ir piedzīvot, vai ne? Kas otrā lieta bija? Pieņemt. Un trešā lieta – dalīties. Un es gribēju padalīties par to gan sākumu, gan arī par pieņemšanu. Tā kā mēs atnācām ar savu sieviņu, tad mēs ar savu draudzeni nācu uz draudzi. Mēs jau bijām pāris gadus draudzējušies, un mums likās visi kārtībā, visi superīgi, un dzīvojām, darījām visu kaut ko, ko gribējām. Bet tad mēs sākām nākt uz draudzi, un ja godīgi es jūtos tad ļoti pieņemts. Kā tāds, kāds mums esi, es nejūtu nevienu pārmetumu, nevienu aizrādījumu vai kā tam līdzīgi. Un tā mēs sākām lēnām nākt uz draudzi apmeklēt. Protams, mums pagāja kā 2 mēneši, kad mēs pieņēmām Jēzu tikai. Bet es nācu līdzi vairāk līdzi savai draudzenei. Un mēs iepazināmies daudziem draugiem, un tie bijuši pa svētību. Un viņi katru bija pieņemoši, lai kāds mūsu attiecībā ar velgu bija tajā laikā, varbūt nesakārtos līdz galam. Bet caur to pieņemšanu, caur to mīlestību mēs to visu varējām sakārtot. Un arī Jēzus parādījās, kad viņš pieņem tādus, kā mēs esam. Un tas ir, ka man pat tas parādīja, ka man jāmācās pieņemt cilvēku, jo man arī pieņēma tāds, kā tas bija pirms 10 gadiem. Un, protams, mēs visu sakārtojām, un mums jau vairāk kā 10 gadus mēs esam laimīgi precējušies, un viss ir super. Gan arī 10. Tā par pieņemšanu. Tad viena lieta par piedzīvot. Kristaps arī vakardien jau teica par Gati, ka tas, kas Gatī man, piemēram, iedrošina, ir, kas man ļoti sirdī ir iekļutis, kas ir grib piedzīvot to, ko viņi piedzīvo Kuldīgā. Tas tās lietas, ko Gats dalās valdes sapulcēs, kādas lietas tur notiek, kad es arī gribu piedzīvot. Tas kā Kristaps sludināja gada sākumā par to, ka Elijas sita mēteli pret zemi un kliedza. Kur ir tas Elijas dievs? Un es arī gribu redzēt to dievu, kas darbojās Kuldīgā. Un tad pēdējā lieta ir dalīties, ka mēs visi šeit varam dalīties. Un dalīties to, ko Svētais Gars mums ir devis, ka viņš mums iedrošina, ka mēs varam lūgt par viens un par otru. Un man tiešām liels prieks, kas pēdējā gadā notiek, ka mēs tiešām ir tā dzīvība, ka mēs dalāmies to, ka Dievs mūs mudina kaut ko darīt, tad cilvēki dara. Ir cilvēki, kas atsaucās, un tas ir forši, un es gribu, ka arī vairāk cilvēki to dara. Un es gribu, ka es to varētu darīt arī vairāk. Bet, nu jā, tās lietas, pasaulēt gan pagātnē, kad es tiku pieņemts, un ka mēs arī viens otru varam pieņemt tādu, kādu mēs esam, un iedrošināt viens otru un celt. Un, jā, tā bija tā lieta, kas daudzai mani īpaši patikusi, kad mēs pieņemam cilvēkus. Un, jā. Tā, ka es aicināšu vēl vienu mūsu viesi, Kristiānu, kas jau bijusi pie mums, bet tā ir bijusi. Un, jā. Tā, ka mēs varētu kopā slavēt un pārējos kalniņus, šodien kalniņu trijo. Par dūdot līdzi. Jēzu Kristu, paldies, ka tu esi mūsu kungs un ķēniņš, un paldies, ka tu esi mūsu Dievs un mūsu radītājs un veidotājs tās. Un mēs lūdzam, Dievs, ka tu nāc šajā laikā, un ka tu vari darboties tās, ka mēs ieicinām, ka tu vari darboties šajā vietā un šajā laikā tās. Paldies, ka tu mūs esi pieņēmis tādu, kādu mēs esam tās, un paldies, ka tu mūs māc un māja un mūs pamzām, bet ka tu mūs pieņem. Un ka tu mūs mīli, Jēzu. Un es lūdzu, ka tu vadi šo slavēšanas laiku, tas, ka
tas mūsu sirds sauciens, ka mēs ilgojamies pēc Tevis, saucam pēc Tevis, ka tiešām mēs sastāpjamies Tevi, kungs, ka mēs spējam savu augsni atbrīvot no visiem akmeņiem, iznest tos ārā, kungs, un ka tiešām šī varbūt augli, mūsu sirds varbūt auglīga augsni tās, un tiešām, ka mēs varam šajā laikā atteikties no visām tām lietām, kas mums ikdienas raizes ir, kad mēs varam veltīt šo laiku Tev. Paldies, ka Tu mūs mīli. Palīdz mums mīlēt daudz vairāk, kungs, un palīdz mums izkāpt no tās komforta zonas, varbūt, un darīt to tikš Tevis. Dod Tev godu, Jēzu. Jēzus vārdā. Amen. Teiciet Tu, kungu, visās tautās, slavējiet viņu visās tautās, jo pilna viņa varenības, žēlastība par mums. Teiciet Tu, kungu, visās tautās, slavējiet viņu visās tautās, jo pilna viņa varenības, žēlastība par mums. Teiciet Tu, kungu, visās tautās, slavējiet viņu visās tautās, jo pilna viņa varenības, žēlastība par mums. Teiciet Tu, kungu, visās tautās, slavējiet viņu visās tautās, jo pilna viņa varenības, žēlastība par mums. Un tā, kungā, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, paliek mūžīgi. Un tā, kungā, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, paliek mūžīgi. Saucam, aleluja, saucam, aleluja, saucam, aleluja, viņam mūžīgi, saucam, aleluja, saucam, aleluja, saucam, aleluja, saucam, aleluja, viņam mūžīgi, saucam, aleluja, saucam, aleluja, saucam, aleluja, saucam, aleluja, viņam mūžīgi, un tā, kungā, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, paliek mūžīgi, un tā, kungā, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, un tā, kungā, uzticība, paliek mūžīgi. Atver, kungs, manu sirdī, atdari acis man, kungs, lai redzu Tevi, lai redzu Tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atdari acis man, kungs, lai redzu Tevi, lai redzu. Lai redzu Tevi, atver, kungs, atver, kungs, manu sirdī, atdari acis man, kungs, lai redzu Tevi, lai redzu Tevi, atver, atver, kungs, manu sirdī,
arī acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi, lai redzu tevi augstībā, kas lai tavas godības tronī, dod savu spēku mums, kungs, mēs dziedām svētājs, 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 lai redzu dod savu spēku mums kungs, tev dziedām sātais, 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 ļau redzēt tevi. Tev dziedām sātais, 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 ļau redzēt tevi, tu esi vēl. Dziedām svētais, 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 tu esi svētais, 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 jau redzēt tevi, tevi vienam dziedām, svētais, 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 tikai tu, tikai tu, Jēsu. Jau redzēt tevi, tu esi svētājs, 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 jau redzēt tevi, jau redzēt tevi augstībā, gaismā tavas godība. Tronī. Dod savu spēku mums, kungs, tev dziedām svētājs, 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 jau redzēt tevi augstībā. Gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, tev dziedām svētājs, svētājs, svētājs. Jau redzēt tevi, jau redzēt tevi, tavu godību, tavu taisnību, Jēzu, tavu klātbūtni, mēs izpaudām. Jo tu esi šeit, tev dziedām svētājs, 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 jau redzēt tevi, tev dziedām svētājs. Jau redzēt tevi. Es tiešām paldies par tev godu un tavu spēku. Es tiešām lūdzu tās, lai mūsu acis ir atvērtas, tās mūsu sirds ir atvērta tam, ko tu gribi šodien mums katram pateikt. Un es lūdzu, lai mūsu sirds, lai mūsu lūpas, lai mūsu dzīves tev pagodina Dievs ar visu, kas mēs esam. Pat ja nesanāk brīžiem, pat ja mēs pieļaujam kļūdus tavs, palīdz mums piecelties, nosprunāties tavs un sākt no sākuma ar tevi kopā. Es tiešām pasakos par to, ka tu esi varens, ka nav nekā spēcīgāk, nekā kas vairāk mīlētu, kas mācētu uz vairāk piedot un kas ir stiprāk samīļot tavs, kad vajag kā tikai tu. Tāpēc lūdzu vienkārši izlaišajā pašā mirklī savu mīlestību, Dievs. Parādi, cik tu ļoti katru no mums mīli un cik ļoti katrs mēs tev esam dārgs, Dievs. Tev vienam gods un slāva.
svētākais, vien tu mans Dievs, tu varenais, tu cienīgais, tu svētākais, vien tu mans Dievs, tikai tu. Svētākais, vien tu mans Dievs, tu varenais, tu cienīgais, tu svētākais, vien tu mans Dievs, brīdī to, kad mēs būsim mūžībā, gaidu es, sirdī gaidu es. Bet kamēr esmu šeit, manā dzīvē tev slāvu teiks, tev slāvu teiks, tev slāvu teiks, manā dzīvē patvērums mans visdrošākais, tu spēcīgais, tu mīlošais, tu patvērums mans visdrošākais, tu spēcīgais, tu mīlošais, tu patvērums mans visdrošākais. Tu spēcīgais, tu mīlošais, tu patvērums mans visdrošākais. Brīdī to, kad mēs būsim mūžībā, gaidu es, sirdī gaidu es. Bet kamēr esmu šeit, manā dzīvē tev slāvu teiks, tev slāvu teiks. Brīdī to, kad mēs būsim mūžībā, gaidu es, sirdī gaidu es. Bet kamēr esmu šeit, manā dzīvē tev slāvu teiks, tev slāvu teiks. Mana dzīve, lai tev godu un slāvu teic, Dievs, vienmēr. Lai varu pagodināt tevi, Dievs, katrā solī. Tevs tiešām lūdzu, lai ko mēs ikdienā darīt, Dievs, lai cik daudz reizes mēs kristu vai kļūdītos. Es lūdzu, lai tajā vidē, kur mēs esam, Tevs, kad katru kļūdu, Tevs, tu ļauj izmainīt, Tevs, un ar savu dzīvi pagodināt Tevi, Dievs. Lai cilvēki redzot, ko mēs darām, Dievs, pat ja mēs kļūdamies, mēs mācētu paprasīt piedošanu, Dievs, un caur to parādīt, Tevs, kad mēs mākam būt pazemīgi, Tevs. Es tiešām lūdzu, Tevs, kad mūsu dzīves runā daudz skaļāk nekā mūsu vārdi, Dievs. Un tā pagodinā Tev valstī, Dievs, ka cilvēki to redzētu, vienkārši iemīlēt Tevi, Dievs. Lai visās tautās Tavā priekšā zemojās, lai katrā balss Tev godu teic, Jēzu, lai visās tautās Tavā priekšā zemojās, lai katrā balss
Tev godu teic, Jēzus, lai visās tautās Tavā priekšā zemojās, lai katrā pals Tev godu teic. Tev godu teic, ik viens, Tev godu teic. Jo Tu viens svēts, Tu viens vienīgs, Jēzu. Tu viens svēts, Tu viens vienīgs, Jēzu. Tu viens svēts, Tu viens cienīgs, Jēzu. Tu viens svēts, Tu viens cienīgs, Jēzu. Dzieram svētais, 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 ļauj redzēt tevi, jo tu vien. Svētais, svētais, svētais. Svētais, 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 ļauj redzēt tevi. Tev dziedam, svētais, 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 svētais. Svētais, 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 ļauj redzēt tevi. Tava troņa priekš, Dievs, Tev dzieram. Svētais, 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 jo Tu vien cienīgs, slavs visi. Svētais, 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 Tu vien cienīgs, Dievs. Svētais, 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 ļauj redzēt tevi, ļauj redzēt tevi. Tās tiešām paldies par to, ka Tu esi šeit. Paldies par to, ka Tu dzirdi, ka Tu uzklausi un slūdzu, ka Tu atver mūsu sirds, teikt, ka mēs varam dzirdēt to valsts, ko Tu šodien runās, Tavs, un ko Tu gribi teikt katram no mums. Slūdzu, runā savā mierā, savā vienkāršībā un patiesumā, Dievs, un dod mums spēku, dod koncentrēšanos, Dievs, un tiešām būt ar atvērtām sirdīm, Tavs. Es Tev pasakosu par visu, un lai gods un visu slavu Tev. Amen. Bērni. Bērnis gājiens. Bērni nostāsies te priekšā, pa viņam palūksies, un tu viņi iesi uz svētdienu skolu, ja? Jā. Daudz bērnu būs, pasties. 1, 2, 3, daudz. Tu var nākties kopā. Vēl kāds bērns ir? Visi?
Draudze, izstiesim savus rokas par bērniem un par svētdienas skolas skolotājiem un svētīsim viņus. Jēzus Kristu, paldies Tev, Tēvs, par katru vienu bērnu. Paldies, ka Tu viņus esi devis mums un paldies, ka viņiem ir mums svētība, viņiem ir mums prieks. Un, Tēvs, es lūdzu, ka Tu viņus svētīji un iedrošini, ka Tu esi kopā viņiem šajā laikā, kamēr viņi klausīsies Tavu stāstu un klausīsies par Tevi, Kungs. Un es lūdzu, ka tiešām viņi ir paņemtās vērtīgās lietas sev saprastās un tiešām pielietot. Un paldies par skolotājiem, es lūdzu arī viņus lietot un svaidu, Kungs, un tiešām, kad viņi var dot īstās atbildes un izdot īstos jautājumus Tavus, lai viņiem visiem brīnišķīgs laiks kopā. Svētī kartu no viņiem Jēzus vārdā. Amen. Mēs varētu aicināt visu kopā Gati priekšā. Un dod viņam vārdu. Daudz mēs varētu arī kopā aizlūgt par Gati, un lai Dievs viņu lieto, un tiešām, lai mūsu sirds ir auglīgs, ir dzirdēt to, ko viņš saka. Jēzus Kristu, paldies Tev, Tēvs, par Gati, paldies, ka Tu viņu atradis pie mums, Tēvs, paldies par viņu atsaucīgo sirdi, Tēvs, un es lūdzu, ka tiešām, ka Tu viņu lieto, Kungs, ka viņam no jārunā no sevis, bet no Tava gara, no Tava spēka, Tēvs, tiešām es lūdzu, ka Tu vari pagodināties ar to visu, un es lūdzu arī, ka mēs, kas klausīsimies, ka mums būtu atvērtas sirdes, Tēvs, un ka mēs esam gatavi to uzņemt, Tēvs, un tiešām arī paklausīt Tev, Kungs, un tiešām, lai šis ir brīdis, kad tas iedrošina mūs un kad tas ir tev par Tevi, Kungs. Tas nav par Gati vai par mums, bet tas ir par Tevi. Un tiešām atver mūsu sirds, ka mēs Tev pabaroti, Kungs. Un, jā, Kungs, Jēzus vārdā. Amen. Es paņemšu šo. Jana? Ja? Kur Jana? Jāna, es parakstīšu tavu instrumentu, jā, zemā drusciņu. Manīši noderēs. Labdien visiem, labdien, ko vēl nesatikāmies. Čā, labdien, labrīt. Forši esam šeit, ļoti jauki. Jūs arī droši vien nācāt, un varbūt arī nācāt ar kādu domu. Kā Ilmārs jau pieminēja, mēs nākam kaut ko, iespējams, sagaidot? Nu, kā tas kaut ko nācām, taču domājam? Ejam, taču ne uz veikalu, bet uz dievkalpojumu. Un tad ir doma, ko mēs tur varētu sagaidīt. Un katram, redz, ir sava lieta iespējams, ar ko mēs nācām. Un kāds nāc tiešām ar sagaidīšanu par Dievs varbūt būs kāds atziņas vārds vai guzības vārds. Vai varbūt Dievs, es gribu Tev kaut ko prasīt. Vai man ir kāda vajadzība. Vai varbūt ir vajadzība pēc dziedināšanas. Varbūt pēc kādas atbrīvošanas. Varbūt pēc iepriecinājuma vai pēc spēka. Jūs varat sev atbildēt to. Es tagad nemēģinu jūs vietā atbildēt. Es tikai devu kā piemērs. Bet vai mēs katrs varam sev atbildēt, kāda bija tā doma, kāpēc mēs nākam kopā vispār? Ir? Atbilde sev ir? Apmēram, ja? Kāpēc mēs sanācām? Dievs, es gribu Tev slavēt vienkārši. Es gribu Tavā klātbūtnē varbūt. Varbūt tāds bija šodien mans mērķis, kāpēc es šeit nāku. Es tad piedzīvoju, ka Dievs atbild uz lūkšanām, pirms mēs jau esam lūguši. Ļoti bieži man nav tā bijis, bet ir tā bijis, kad mēs lūdzam, Dievs liekam ir vajadzība, un mēs beidzam lūgt, un mēs saņemam ziņu, ir jau noticis, pirms mēs lūdzām jau. Tas jau tika atbildēts. Un Jesaja 65:24 teikts, un notiks, pirms viņi sauc, es viņiem jau atbildēšu. Un kamēr viņi runā, es viņus jau uzklausīšu. Aizlūksim, debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, Kungs, ka pirms jau mēs nācām uz šajien. Kungs, Tu jau esi, Kungs, sagatavojis Tēvs, lai atbildētu, Kungs. Debesu Tēvs, jo tiešām visi mūsu avoti ir Tevī. Kungs, lai kāda būtu mūsu vajadzība, lai kāda būtu, Kungs, mūsu nākšana Tavā priekšā, Kungs. Lai arī ko mēs šodien būtu nākuši sagaidīt. Dievs, paldies Tev, paldies, ka Tu, Kungs, atbild uz to, Dievs. Paldies, ka Tava roka nav par īsu, Kungs, lai palīdzētu Tava ausis, nav aizkritusi, lai dzirdētu, Kungs, ko mēs saucam uz Tev. Un, Dievs, mēs arī lūdzam, ka arī šī var būt tā diena, Kungs, ka Tu jau atbildi. Kungs, mēs ceļamies augšā, mēs iesim ārā, Kungs, no šīm telpām pēc tam, un mēs lūdzam, Kungs, ka Tu jau būtu mūsu atbildēs uz šīm lūkšanām. Kungs, ka Tu būtu pēc savu pilnīgā mērā Tavs piepildīs visu, kas nu vien ir Tavs tā lieta, ar ko mēs esam nākuši arī Tavā klātbūtnē, Kungs. Lai Tavs prāts notiek. Tiešām, Kungs, mēs lūdzam, Kungs, ka viss, kas ir pēc Tava prāta, Kungs, lai piepildās arī šodien, arī šeit. Dievs, jau pirms mēs lūdzam, jau tagad, kad mēs lūdzam, Kungs, pagodinies Tavs. Pagodinies gan šeit mūsu vidū, gan pagodinies tās situācijās, Kungs, ko mēs gribam Tev uzticēt šodien. Tēvs, un es Tev pateicos, Kungs, par tām izmaiņām. Es Tev pateicos, Kungs, ka mēs esam atnākuši varen Dievu priekšā, kur rokās ir viss. Dievs, Tu spēj visas lietas, Tēvs.
Kungs, Tu spēji visas lietas jau šodien, Dievs. Paldies Tev. Paldies Tev, Kungs, ka Tev nav nekā neiespējama. Kungs, paldies, ka Tu mūs arī pazīsti un zini. Kungs, es Tev pateicos, Dievs, ka mēs vien tik vien atvērti esam Tavā priekšā, Kungs, un neko nespējam no Tevs noslēpt. Dievs, paldies, ka tas dod tādu brīvību, Tēvs, un mēs to lūdzam arī šo brīvību, Kungs, ka mēs varam tajā dalīties, Tēvs. Jēzus Kristus mūs glābēja vārdā, Tēvs. Amen. Pāris tādas līdzības. Kas notiek ar zemi, kad viņai pietrūkst ūdens? Viņa izskalst, viņa paliek neauglīga, tur nekas vairs neaug. Bet kas notiek, kad viņa dabūs to veldz? Kas notiek, kad viņa dabūs atspridzinājumu? Viņa atkal kļūst auglīga, viņa atkal kļūst auglīga. Tur parādās augli, tur sāk augt zāle, tur sāk parādīties visa dzīvā radība, viss kaut kas tur nāk ārā pēc tam. Līdz ar to mēs skaidri zinām, ka, lai zemi tiktu audzēta, viņai vajadzīgs ūdens. Līdzīgi ir tās pašas puķis, mēs redzam. Ja puķis nelaist, viņš vienkārši nokalst, viņš kalst, viņš nīkst, viņš mirst, bet tiklīdz kā viņam iedod ūdeni, viņš atkal atdzīvojās. Un viņās parādās atkal krāsas un viss vienkārši atjaunojās. Vēl trakāk ir ar zivīm. Iedomājieties, kas viņam ja nav veldz, ja viņas nedabū ūdeni, viņš vienkārši nobeidzās. Viņas bišķiņ tur pamocās un cauri ar viņām. Kas notiek ar cilvēku, kad viņš ir izslāps? Viņam jādod dzert ir. Viņam ir jādod dzert. Līdzīgi arī ir mums. Kad mēs esam izslāpuši, mums ir vajadzīgs ūdens. Ja miesai pietiek ar vendeni, vai varbūt numur 17 agra gadījumā SN-tuki, vai vēl kāds, piedodies, latā reklāma aizgāja, bet tad mūsu garam, mūsu dvēselē, ir vajadzīgs svētais gars, lai mēs tiktu atveldzēti. Un es ticu, šodien arī Dievs mūs grib uzrunāt un aicināt, ka mēs arī praktiski piedzīvojam, ka mēs tiekam veldzēti, ka mēs tiekam atspridzināti no viņa gara. Viņš grib, ka mēs piedzīvojam šo veldu, viņš grib, ka mēs atjaunojamies un kļūstam atkal pilni svētā gara. Jo, ziniet, vienīgās slāpes, kas ir ok, tas ir pēc viņa. Pārējās visas slāpes mums vajadzētu izskaust, mums vajadzētu viņus apmienāt, mums vajadzētu viņus vienkārši, mums tas ir vajadzīgs, lai mums nebūtu nekādas citas slāpes, izņemot tās pēc viņa godības, pēc viņa klātbūtnes, pēc viņa paša. Un es gribu, ka mēs kopā varbūt varam divas rakstvietas izlasīt, kurus to apstiprinās mums un Jāņa evaņģēlijā 7. Nodaļā 37. Līdz 39. Pants. Jāņa evaņģēlijas 7. Nodaļa no 37. Līdz 39. Un atklāsums grāmatu pēc tam 22.17. ir teikts, beidzamajā lielajā svētku dienā Jēzus uzstājās un sauc, ja kam slāpst, tas lai nāk pie manis un dzer. Kas man tic, kā rakstos sacīts, no viņa miesas plūdīs dzīvu ūdens traumas, to viņš sacīja par garu. To viņš sacīja par garu, ko vēlāk dabūja tie, kas viņam ticēja. Jo vēl nebija gara, tāpēc, ka Jēzus vēl nebija iegājis godībā, skaidrībā. Un atklāsums grāmatā ir vēl 22.17. Un gars un līgavs saka nāc, un kas to dzird, lai saka nāc, kam slāpst, lai nāk, kas grib, lai ņem dzīvības ūdeni bez maksas. Tātad atbild uz mūsu slāpēm ir svētais gars. Tad, kad mēs sagaidām, kad mēs ļaujam svētam garam ietekmēt mūs, pārņemt mūs, vadīt mūs, mūsu slāps tiek remdēts. Mūsu slāps tiek remdēts. Un ziniet, tad, kad nāk svētais gars, mūsu slāps tiek remdēts ne tikai mūsu dvēselē, mūsu garā, arī mūsu fiziskās slāps, arī mūsu miesa tiek atspirdzināta. Nu, es nedomāju tikai padzeroties ūdeni, bet visu miesu tiek atjaunot. Svētais gars mums ir vajadzīgs. Un svētais gars vēlas arī šodien, ka mēs piedzīvojam, ka viņš nāk, viņš mūs piepilda un viņš mūs spirdzina un atjauno. Un viena no lietām, apustuļu darbi 3.19.20 ir teikts, apustuļu darbi 3.19.20. Tāpēc nožēlojiet savus grēkus un atgriezieties, lai jūsu grēki tiek izdaldēti. Un tas kungs liktu nākt atspirkšanas laikiem. Un to viņš saka atkal par svēto garu. Viņš runā par Jēzu, kuram jānāk. Un pēc tam Jēzus saka, es sūtīšu svēto garu. Un tas ir tas, kas ir palicis. Un joprojām ir ar mums ikvien svētais gars. Tātad nožēlojiet grēkus. Tas ir līdzīgi, kā tās pašas puķis mēs paņemam. Ja puķi aplaist, ja puķi ir nogrieztās puķis, nevis audzētās puķis, bet grieztās, viņām kāti paliek cieti, viņi grūti uzsūc ūdeni. Ja, zinām tādu lietu? Un viņus vajag apgriezt. Un tad, kad, kas notiek, ja kāds apgriež, viņi daudz ātrāk atjaunojas, daudz ātrāk uzņem visu to ūdeni, visu to dzīvību un kļūst dzīvi atkal. Un līdzīgi arī mums šeit raksti saka, nožēlot savus grēkus ir kā apgriezt veco. Arī mums katram kādās dzīves jomās visdrīzāk ir iespēja un vajadzība tikt apgriezītiem, tikt apcirstiem, tikt nozāģētiem kaut kādām lietām.
kādas lietas, iespējams, ir jāatmet, lai mēs daudz ātrāk atjaunotos Svētajā garā. Lai mēs daudz ātrāk uzņēmam to, ko viņš mums dod. Piekrītat, tā vienkārši ir. Tad, kad mēs atmetam kaut ko no tā vecā, tad, kad mēs atmetam to pieaugušo, saugušo kārtu, kas nelaiž caur to dzīvības ūdeni, mēs daudz ātrāk atspirkstam. Mēs daudz ātrāk uzņemam, saņemam un piedzīvojam. Kā piemērs ļoti spilgt izpaužās kādas pāris liecības par to, ka cilvēks atgriežas no saviem grēkiem. Kad cilvēks atgriežas no saviem grēkiem, tieši tas arī notiek. Viņam vecā daba tiek vienkārši nogriezt nost. Tur tiek nogriezt tik daudz nost, viņš vienkārši pieņem lēmumu sekot Jēzum. Viņš pieņem Jēzus Kristus par savu kungu un glābēju. Viņš pieņem lēmumu paklausīt Dievam un to, ko viņš saka savā vārdā. Un viņš tiek kristīts ūdenī. Viņš saņem svētā gara kristību. Un tā gadījuma atkal un atkal. Kā viens no viņiem mums pēdējais slavēšanas vakars bija paredzēts, ka būs kristības arī. Mēs mēģinām tā kā reizi mēnesī mums ir slavēšanas vakars, nu, draudzē arī. Un mēs aicinām, tā kā, ja cilvēki ir, kas vēl nav saņēmuši kristību, kas vēl nav pieņēmuši tiešām lēmumu sekot Jēzumam līdz galam, mēs iedrošinām. Ja agrāk, ziniet, agrāk bija savādāk. Tā vienkārši bija. Ja agrāk man prasītu, es cilvēkiem arī saku, nu tu padomā, vai kristīties, nevai kristīties, kurā brīdī vai kristīties, tikai tad, kad tu tiešām līdz galam esi pastāv pārliecināts, tad vai kristīties. Šodien es saku, tev vajag kristīties. Neatliekam kristības. Tad, kad mēs lasam šodien Dievu vārdu, es saku par sevi, es lasu šodien Dievu vārdu, un es saprotu, ka kristība ir tā lieta, ar ko mums nav jāspēlējās. Kristība ir tā, tas nav arišķīgs simbols, tas nav tikai netīruma nomazgāšana, kā mēs zinām. Tā ir jaunpiedzimšana, tā ir derība ar Dievu. Un Dieva vārds mums atkal un atgādina, kas piedzimst ūdenī un garā, tas iemantos Dieva valstību. Ja? Kas tic un top kristīts, tas iemantos debesu valstību, tas nonāk debesu valstībā. Ja tad vēl un vēl piemēra, kristība ir pielīdzināta apgriezīšanai, kuru, ja neseņēma, nepiedarīja pie draudzes. Līdz ar to, ja mēs sakam, man kristība, es vēl domāju, vai es gribu tik kristīts vai nē, tad šodien ir tā diena, kad mēs varam atrast vai nu baļu, vai baseinu, vai vannu, un vienkārši pieņemiet lēmumu, arī jums ir vajadzīga kristība. Kāpēc to visu stāst? Par apgriezīšanu. Tas ir tas viens solis, tas ir tas pirmais, kurā mēs tiekam apgriezīt, kur mūsu kāti, kur mūsu biezā āda, kur mūsu vecais tiek nogriezts nost, lai mēs saņemtu to atspridzinājumu, lai mēs saņemtu svēto garu, lai mēs saņemtu to spēku no augšu. Un šajā reizē, par ko es minu, atnākot uz slavēšanas vakaru, bija paredzēts, ka viens sieviete kristīsies. Viņa bija izdomājis, jā, es to gribu, un atnāk, un mēs tā kā iedošam arī pārējos vēl pirms tam, ja kāds vēl nav kristīts ūdenī, vienkārši nākam, kopā vēl parunāsim. Mēs pirms tam tā kā mēdzam apsēsties, vēl ātri izrunājam un aizlūdzam par to un ejam arī kristamies. Un gadījās, jā, paldies, es esmu jau izžūs, jā? Bet vismaz tāpēc arī jūs sēžat tik tālu, lai nokrišņi jūs neskat. Bet paldies par ūdeni. Un savukārt mēs aicinājām cilvēkus padomāt par kristībām. Un atnāca cilvēks, kam tiešām arī bija interese, kuri nebija pieņēmuši lēmumu. Un viņi pieņēma lēmumu, un tajā vakarā kristījās nevis viens, bet trīs cilvēki. Un interesanti, ka divi no viņiem arī uzreiz saņēma svētā gara kristības. Un tur bija tāda apgriezīšana, kad nu, tik interesanti, un turpinās, protams, ar slavēšanas vakaru, un cilvēki ir iepriecināti, kuri tur raud, un kuri pārdzīvo, un kurš lūdz beidzot garā, un tas ir tāds atspirdzinājums. Un tur mēs redzam, ka tas vecais ir nogriezts. Vai tas ir viss? Noteikti, ka nē. Bet tas ir ļoti labs sākums. Kā ir tā labā lieta, ar ko sākt, ja to veco nogriežam, lai mēs varam tikt iestādīt jaunā zemē, jaunā augsnē un saņemt to spirdzinājumu, saņemt. Jā. Un un tad ir viena, ne pēdējā, bet gandrīz pēdējā rakstvieta. Vēl pēc tam ir tikai trīs, kuras es pieminēšu. Bet tā galvenā, ko es vēlos, pie kā arī mēs paliksim un padomāsim, ir no Efeziešiem 5, 18 līdz 21. Jā, Miķeli, uzliks lūdzu. Efeziešiem 5. vēstule, 5. nodaļa, no 18. līdz 21. pantam. Jā, jums arī ir Dieva vārds atveram droši, svētās aplikācijas vai Dieva vārdu. Vai... Un izlasīsim kopā no Efeziešiem 5, no 18 līdz 21. Tā, esam klāt.
Un tur rakstīt šādu, un neapreibinieties ar vīnu, no kā ceļas izlaidīgi dzīvi, bet topiet gara pilni. Mēs jau kā pirms tam pieminējām tās rakstvietas, lai mēs tiktu, ka tas veids, kā mums ir jātiek spirdzinātiem, ir ar Svēto garu. Un šeit ir rakstvieta, kur saka, un neapreibinieties ar vīnu, no kā ceļas izlaidīgi dzīvi, bet topiet gara pilni. Un padziļināti, ja mēs paskatāmies, tad mums ir variants, vai mēs topam tik ilgi piepildīti ar vīnu, vai jau kādu citu lietu, ka tā mums pārņem pilnīgi savā kontrolē. Tā doma ir tāda, ka mēs tiekam vadīti, ka mēs tiekam piepildīti un vadīti pilnībā no tā, ko mēs uzņemam sevī. Arī šeit, ja pat runa nebūtu par vīnu, kas ir atsevišķa tēma, tad vienkārši ir skaidrs, ka ir lietas, ko mēs uzņemot, ļaujam viņām pārņemt mūs pilnībā un vadīt. Vadīt noteikt, ko mēs daram, kāds izvēles mēs izdaram, kā mēs domājam, kā mēs rīkojamies. Vai nu mēs ļaujam, lai tas mūs pārņem kā vīns, vai nu tapt gara pilniem. Un tad turpinājumā ir četras lietas, ko es ticu, ka Dievs mums šodien atgādina. Kāda ir tie veidi, kā mēs varam tikt piepildīt ar garu? Tupiet gara pilni. Un pirmā no tām lietām ir, runādami cits uz citu, psalmos, himnās un garīgās dziesmās. Runādami cits uz citu Dievu vārdu. Mēs zinām, ka Dieva vārds ir patiesība. Mēs zinām, ka Dieva vārds ir tas, kas mums palīdz nošķirt to, kas ir derīgs no tā, kas nav derīgs. Atšķir patiesību no meliem. Dieva vārds mūs pārliecina. No dzirdētā vārda dodas ticība. Ja mēs varētu turpināt un turpināt. Tātad viens no veidiem, kā mēs ļaujam Svētam Garam mūs ietekmēt un piepildīt, ir runājot Dieva vārdu. Runājot Dieva vārdu, lasot Dieva vārdu, runājot Dieva vārdu, apliecinot Dieva vārdu. Tātad viens no veidiem, kas mums ir jāņem vērā, un to mēs nedrīkstam atstāt novārtā. Un šeit droši vien, kad ir atkal atbildība mūsu pusē, vai mēs to daram? Mums ir katram, mēs atkal un atkal tiekam aicināt uz personīgo laiku ar Dievu. Un tas vienmēr ir gan Dieva vārds, gan sarunāšanās, runas ar viņu, lūkšanas, pateicības. Tas vienmēr iet roku rokā. Līdz ar to, vai mans laiks ir kvalitīvs ar Dievu, arī Dieva vārdā. Pirmais ir tas, kas ir mūsu privātajā laikā, kad mēs varam tikt piepildīt ar garu, tikt atspirdzināt no viņa gara, ir viņa vārds. Kad mēs runājam cits uz citu, kad mūsu sarunās, mēs jau paši pamanām, ja, ir forši, drīkst teikt, forši ir. Nu, tik forši ir, ka mēs sarunājamies un ka mēs varam arī jau jokos un caur jokiem arī, vai pat vienkārši ar kaut kādu pat nelielu varbūt ironiju, ka mēs vienkārši viens otru varam paķert nedaudz ar Dievu vārdu. Un tas vairs nav tā, ka nicinoši, bet tas ir tā pamācoši. It kā ir joki un tāpat laikā patiesība. Jo mēs turpinām runāt Dievu vārdu, cits uz citu. Un kad mēs palasam varbūt pat citus tulkojumus, tad šajā pantā, šajos vārdos ir arī doma, ka mēs uz sevi runājam viņus. Ka mēs arī sev to pašu sakam. Ne tikai par citiem, bet arī dzirdētais vārds, ka mēs viņu attiecinām uz sevi. Pirms kādu laiku arī izskanēja tāda lieta par man pašu, kāds cilvēks teica, ir pareizi, kad mēs kalpojot Dievam paši spējam priekš sevs paņemt. Ik viena lieta, piemēram, šodien jūs slavējāt Kalniņu bands, ir labi, kad slavējot, jūs ne tikai kalpojat, bet jūs spējat arī ņemt, ne tikai dot, bet arī ņemt. Ir labi, ka mēs lasot Dievu vārdu, mēs negatavojam to vienmēr priekš kādu citu, o, šis ir tam, šis ir barbalē, točni jāiesū. Jā, bet arī, ka priekš sevs pašiem, ka mēs ņemam arī priekš sevs pašiem, ka mēs kalpodam citiem, paņemam arī priekš sevs pašiem. Līdz ar to Dieva vārds nav domāts tikai priekš citiem. Dieva vārds vispirms jau mums jāņem priekš sevis, lai tas arī mūs atspirdzina, lai Svētais Gars caur savu vārdu, caur to vārdu, arī mūs atspirdzina. Un otra lieta ir runādām citu psalmos, himnās un garīgās dziesmās, dziedādām un slavēdām to kungu savā sirdīs. Nākamā lieta, ko jau mēs šodien darījām, mēs slavējām Dievu. Un lai cik tas liekas pierasts, tas ir tas veids, kā Svētais Gars mūs var piepildīt. Un to mums nevajag arī atstāt kā pašsaprotam. Vienmēr, kad mēs izdziedam, patiesībā, jo palīdzēsiet man par slavēšanu runājot, es, iespējams, mazāk no jums visiem, esmu varbūt kaut kādu literatūru papildus, kristīgo lasījis vai skatījis, visu kaut ko tādu. Bet jūs varbūt zināsiet, runa ir par atmodu, kur šis vīrs, ar ko tas varbūt tā vairāk vai mazāk iesākās, viņš teica, viņš uzdeva jautājumu, kāda ir otrā lasītākā grāmata kristietim? Viņš tā kā saka, tā tie ir viņi. Vai zināt, ko viņš atbildēja? Dziesmu grāmata.
dziesmu grāmatu, viņš saprot, ka tas ir tas, kur mēs izrunājot, izdziedot. Mēs vienkārši tā vien pietuvējamies Dievam. Un kad mēs to saprotam, tā vairāk un vairāk mēs pieņemam to, tad aizvien grūtāk un grūtāk cilvēks paliek arī slavēt. Jo tad, kad mēs sakam, kur mēs tavā svētā tūmā, mana sirds mieru rod, vai uz ceļiem nometos, un tad sanāk, es to izdziedu, un es tur arī palieku. Uz ceļiem nometos pie kājā. Un es stāvu joprojām, un es stāvu, un saprotiet, tad, kad mēs to jau izdziedam, un mēs to arī pienesam, tiešām Dievs, es atzīstu, ka tā arī ir, tad grūti nostāvēt kājās. Tāpēc slavēšanas dziesmas izdziedot, tas ir, mēs tik daudz izsakam ar to muti, ka jāuzmanās pēc tam, Dievs, ko es pateicu, šķīstī mani kungs, un vēl ar uguni kāds vēl dzied, un tad domāju, kas notiks, Dievs, esi man žēlīgs. Bet tā arī ir. Mēs slavējot, ļaujam svētam garam mūs piepildīt. Un tas nav joks, mums tas ir jāņem ļoti nopietni. Tātad Dieva vārds un nākamā lieta ir slavēšana. Kad mēs pacējam savus balsus, kad mēs pacējam savus sirds un slavējam Dievu. Tas ir tas otrs veids, kā mēs varam tikt piepildīt ar garu, ja mēs to arī ļaujam. Jo trešā lieta, ko mēs redzam šeit, ir pateicoties vienmēr par visu Dievam Tēvam, mūsu Kungu Jēzus Kristus vārdam. Šeit ir tā otra lieta, ko mēs pieminējām pie personīgā laika ar Dievu, kad ir Dieva vārds un ir lūkšana. Ir saruna ar Dievu. Ir tas, ka mēs spējam runāt ar viņu, ka mēs spējam runāt ar viņu, ka mēs spējam gaidīt atbildes no viņa. Es zinu pie sevis, agrāk es ļoti izteiktu, es vienkārši piefiksēju, ka es lūdzu, lai Svētais Gars uzrunā mani, lai Dievs uzrunā mani. Bet pēdējā laikā es esmu nomainījis šo uzrunā mani ar runā ar mani. Es ļoti ilgojos, kad es dzirdu patiešo no Dieva, kad es varu saņemt no Svētā Gara. Kad nevis kaut kādā veidā, jo kad es saku uzrunā mani caur kaut ko, un tad es sagaidu, varbūt pienāks, Andris pienāks pie manis varbūt, un pateiks kaut ko, un es gaidu varbūt tādā veidā vai kādā. Bet mēs bieži vien varam sagaidīt, kad Dievs pats atnāk un mūs uzrunā. Un mums ir skaidrs, Dievs, tas ir no tevis. Tātad sarunas ar Dievu, kad mēs lūdzam viņu, kad mēs prasam viņam un kad mēs gaidam atbildes no viņa, ir vēl viens veids, kā mēs varam tikt piepildīt ar garu. Mēs varam tikt atspirdzināt no gara. Kā sausa zeme, kas tiek vienkārši pārpludināta ar ūdeni, jo tas viņai ir vajadzīgs, mēs varam tikt piepildīt ar garu, ja mēs runājam, ja mēs lūdzam, ja mēs prasam. Tas ir trešais veids. Un ceturtā lieta, kas tiek atklāta šeit ir, un esiet paklausīgi citam Kristus bībā. Pavisam nevienkārši lieta, ja? Jo mēs tiekam aicināti paklausīt citam. Mums tik daudz padomdevēja apkārt ir. Tik daudz lietas, tik daudz cilvēku, kas mūs var uzrunāt. Un šeit jāsaka ir, ļausim uzrunāt citam citu, kas esam kopā. Ļausim tiem cilvēkiem uzrunāt mūs daudz vairāk. Cilvēks, kas ir tālumā, ir svētīgs cilvēks. Noteikti, ka viņi ir svētīgi. Bet ļausim runāt arī tiem, kas redz mūsu dzīvi, kas zina, kā mēs dzīvojam, kas zina, ko mēs ēdam, garīgi ēdam, arī fiziski. Jo varbūt, ka mēs ēdam galīgi neveselīgi un mēs kaitējam savai miesai, un kāds ar mums runā. Bet ļausim runāt mūsu dzīvēs cilvēkiem. Dievs mums saka, pakļaujieties citam, neesam lepni, esam pazemīgi. Viņš saka, ļaujiet cilvēkiem runāt uz jūsu dzīvēm. Jo tad, kad mēs neļaujam, mēs iespējams taisni aizslēdzam ciet visas durvis, lai Svētais Gars varētu mūs atkal atjaunot un spirdzināt. Varbūt tieši tas ir tas, kā viņš vēlas šodien mūs piepildīt, kad viņš lieto kādu no mums arī. Tāpēc ceturtā lieta, kā mēs varam tikt atspirdzināt un piepildīt ar garu, nevis arī ko citu, ir ļaujot citiem runāt mūsu dzīvēs. Kad nāca Jānis Kristītājs, ir rakstīts, ne viņš ēda, ne viņš dzēra, viņam vispār ļaunais gars ir. Nu, bet interesanti jau arī bija, ja savā ziņā, tur cilvēks ēda tikai medu un kameņu medu un siseņus un ādas, drēbes, tur viss kaut kādas savilces un dzīvo kaut kur tuksnesī. Interesanti, bet nāca Jēzus, viņš ēda, viņš dzēra, un tie saka, muitnieku un grēcinieku draugs, arī nav ritīgi, ne vienā, ne otrā veidā. Un redziet, arī mums citreiz liekas, tas veids arī man nav pa prātam. Patiesībā, Dieva vārds nav zviedru galds.
Esat dzirdējuši tādu teicienu. Mums nav tāda opcija. Nē, es Kristof, tagad tu dzirdi. Dieva vārds nav uz viedra galds. Šito es gribu. Garšīgs. Šito izmetam. Ja mēs ņemam Dieva vārdu, ņemam viņu pilnu. Tāpēc arī šodien tās četras lietas, kas tiek, ar ko tiekam iedrošināti, ir ļausim, lai svētais gars var mūs piepildīt un lai mēs varam tik spirdzināt ar viņu. Tas izmainīs mūsu pašus, tas izmainīs draudzi kopumā. Ļoti praktiski. Mans lūgums arī patiesībā ir vienmēr, arī, kad nāku Dievu priekšā, kad nāku uz divkopojumiem, esmu draudzē. Dievs, ko tu esi sagatavojis? Kā mēs varam to praktiski? Kas notiks? Kas šodien notiks? Es gribu piedzīvot, es gribu sagaidīt. Un praktiski, kā mēs to varam piedzīvot? Kad mēs runājam Dievu vārdu, runādām citu uz citu. Šeit jau ir pirmā tā vieta, kur mēs to varam darīt, un tas mums ir jādara. Tas ir mūsu personīgais laiks arī, kur mēs vēl to varam darīt. Es zinu, jums ir mājas grupas. Ir mājas grupas, vai ne? Viņas notiek. Ir. Es saku, piedalieties viņā. Es saku, nevis var būt, bet es saku, atrodiet laiku, pielieciet pūles, lai jūs būtu kādā mājas grupā. Tā ir tā vieta, kur ir lūkšanas, kur ir Dieva vārds, tiek runāts cits uz citu, kur iespējams arī slavēšana, kur mēs varam ļaut citiem runāt mūsu dzīvēs. Jūs redzat, visas tās lietas patiesībā rāda un liecina par to, ka svētais gars mūs var piepildīt un atspirdzināt. Mājas grupas, neignorēsim to iespēju. Tā ikviena no šīm, lietām ir iespēja. Ikviena no šīm lietām ir iespēja tikt piepildītam ar garu. Kad ir lūkšanas pirms dievkalpojuma, nāksim kopā. Neatnāksim 5 pāri vai 10 pāri. Tas nav pārmetums. Tā ir visur. Tā, diemžēl, notiek visur. Tas nav veselīgi, bet tā notiek bieži. Piekritat? Nu jā, es zinu, es tāpat esmu starp jums visiem. Es zinu. Bet es saku, nāksim pirms dievkalpojuma. Tad, kad mēs sagatavosim savu sirds jau, mēs būsim lūguši jau. Mēs būsim jau kopā bijuši. Mēs būsim gatavi. Jūs ienāksiet šeit un jūs nesāksiet no trešās dziesmas. Un es nesākšu no trešās dziesmas slāvēt, pacelt rokas. Mēs jau būsim gatavi saņemt. Jau tā slāpes pēc viņa jau būs tik lielas, ka mēs jau būsim gatavi uzņemt. Jau no pirmā akorda, jau no pirmā labrīt. Mēs būsim gatavi. Tas ir iedrošinājums nākam. Neatstājam tās iespējas neievērots. Jums ir lūkšanas. 2 reizes mēnesī, apmēram, ne? Lieliski iespēja. Jūs ticat izmaiņām vispār? Viņas ir tepat. Viņas sākās ar vienu lēmumu. Izmaiņas sākās ar vienu lēmumu. Mums bieži var likties, jau sen nekas nav mainījies. Patiesībā tā ir tikai viena diena. Tas ir tikai viens mirklis, kad viss izmainās. Un tas viss sākās visbiežāk ar mūsu lēmumu. Ar mūsu izvēli. Tas nav nekas sarežģīts, tas nav nekas ārkārtējs. Bet tas papras piepūl. Tad, kad mēs izdarīsim izvēli atnākt un lūgt pirms dievkalpojuma, kad mēs izdarīsim izvēli un pieliksim visu spēku, lai būtu mājasgrupās un lūkšanās, neizbēgam, tur būs izmaiņas. Jūs dosiet Dievam iespēju lietot jūs. Mēs ik viens dosim iespēju lietot mūs. Ja mēs sēžam un nepieceļamies, ir grūti kaut kur aiziet. Tā vien, ka nav iespējams aiziet, ja mēs sēžam tikai. Līdz ar to mums ir jāpieceļās, lai vispār kājas varētu tik lietots. Tāpēc es saku, dosim Dievam vietu, lai viņš varētu pagodināties. Lai viņš varētu, jūs sakat, nekad neesmu lūdzis ne par vienu, neesmu varbūt piedzīvojis neko tādu, kas būtu pēc kā tiekties vai kā. Dosim Dievam tikai iespēju. Viņš sagaida iespēju. Viņš grib, ka mēs tiekam piepildīti ar garu. Viņš grib, lai mēs tiekam lietot. Un tas ir tik vien vienkārši. Tas ir tik vien vienkārši. Ir lietas, par kurām vairs nav jālūdz, tiešām. Dieva vārds mums jau ir atklājis. Mēs bieži vien gribam teikt, nu, es lūgšu Dievu. Ir man jābūt tur uz to slavēšanas vakaru vai nē? Vajag man tās kristības vai nevajag? Nu, es vēl palūkšu. Jāiet man tai sadraudzībā. Vajag man, nevajag man to visu. Ir kādas lietas, ko Dievs jau ir pateicis. Un mums tikai ir vienkārši jāatsaucās. Tas nav vienkārši, bet ir jāatsaucās. Mēs arī savās mājās lielāko daļu no draudzes laika arī esam mājasgrupiņas aicinājuši pie sevis. Ir kaut kāds brīdis, kad mums viņas nenotiek, jo ir kāds zīdainis mājās ik pa laikam. Jau kādi 4 bijuši.
Bet tas ir tas laiks, kad mēs varbūt drusciņ iepauzējam, jo viņš ir galīgi maziņš, bet tā mēs pārsvaru atjaunamies. Un es zinu, ka tas paprasā vienmēr piepūli uzsākt, bet tad, kad mēs esam tur bijuši, tad tu lido, tu esi vienkārši iepriecināts, tu esi iedrošināts. Viss ir sveitīti. Nekad nav sanākusi mājasgrupa, kur nebūtu laba, kur Dievs nebūtu pagodinājies. Viņš vienkārši tur ir. Un līdz ar to, ja mēs dodam Dievam iespēju, viņš pagodinās. Mums agrāk bija lūkšanas, draudzē bija 7:00 no rīta. Tāds lauzdienas miesa, protams, atver acis un saka nē. Bet tad, kad tu piecelies un tiec līdz turienai, tad tu vienmēr esi priecīgs, tavu dienu vienkārši iet, jo tu esi sācis ar uzticēšanos Dievam, miesa ir jālauž. Miesa saka nē, atkal un atkal. Bet, ja mēs gribam tikt piepildīt ar garu, ja mēs gribam atspirkt un mēs gribam piedzīvot izmaiņas, viņš to visu grib dot mums. Viņš to visu ir sagatavojis šodien. Un pat ne rīt, šodien. Jā, tāpēc ir kādas lietas, par ko mums nav jālūdz. Jo tad, kad mēs sākam domāt, vajag mums to vai nevajag, mēs kaut kur sākam paļauties uz sevi. Mēs sākam vienkārši domāt pēc savu prātu. Un patiesībā Jeremijas 17:9 šķiet ir teikts, ka sirds ir ļaunprātīga lokana pret visu. Kas to var izdibināt? Ja mēs nevaram paļauties uz savu sirdi, nu kā mēs varam paļauties? Mēs varam izdomāt tā, kā mums ir ērti. Mēs bieži vien tā arī izdaram. Un tur arī tās izvēles parādās. Jo tāpēc, ka mēs domājam, kā mums ir ērtāk. Kā mums būtu pēc mūsu gribas, pēc mūsu prāta. Bet Dieva vārds mums saka, pat uz savu sirdi nepaļaujies. Viņa ir ļaunprātīga lokana, lai kā gribētos domāt, viss ir kārtībā ar viņu. Pukst īstajā vietā ir. Nebūs īsti. Un kā piemērs ir tas pats Izraels, izējot no Ēģiptes. Viņus izved no Ēģiptes ar zīmēm un brīnumiem. Un Mozes uzkāp kalnā, un Izraels krīt panikā. Kas ar šo vīru ir? Mēs taču nezinām, jau 40 dienas. Bet iedomājieties, ir 40 dienas ar Dievu. Kurš gribētu kāp lejā? Tāda godība, ja? Nu, kurš grib iet prom no Dieva klātbūtnes? Neviens. Šie lejā jau noķēruši jau ir kreņķi. Un kas ar viņu noticis? Mūsu mediātors ir pazudis, vienīgais starpnieks, kas uz mums runās. Un viņi pēc savas labākās gribas, tā esam Dievu. Mums taču vajag kāds, kas mūs vada. Un patiesībā diezgan loģiski, ka viņi pēc sava prāta uztaisīja teļu. Jo teļš, vai tas ragu lops, vai sauksim, kā viņi grib, kā nu viņi tur tajā vārdā sauc, viņš bija tas viņu autoritātes simbols. Viņš bija tas, kurš bija ar varu. Viņš bija tas, kurš gāja pa priekšu. Un vienmēr viņus tā kā sajūdz kopā divus, ja, kad viņi āra. Viņš sajūdz vienu veco, tas, kurš vada, tas, kurš ir ar to spēku, un vienu jauno. Un viņš sev tā arī pielīdzināja pa lielam Izraels. Kad Dievs ir šis lielais, reku mēs uzslējām, sametām zeltu, uzkausējām, viss smuki, un mēs esam tas mazais, kur nu viņš vedīs. Un patiesībā viņi labu gribot, viņi nedarīja pareizi. Šeit atkal un atkal parādās, ka pēc savas sirds patikas mēs nevaram nu, vienkārši spriest. Tāpēc, lai Dieva vārds ir tas, kas izšķir. Un ja Dieva vārds mums saka, izmantosim tās iespējas, tad izmantosim viņas. Jo Dieva vārds to saka, nevis mūsu griba, nevis kāds vienkārši blakus. Tāpēc, kad mūs iedrošina citi, nāc, tu arī pievienojies. Tad izmantosim to. Pāris varbūt liecības, ja? Par atspirkšanu, ka varētu tiešām būt saistīts. Un kāds no viņām ir par to pašu, kad Svētais Gars nāk, viņš atspirdzina garu. Un tas ir tas piedzīvojums, ko jau mēs pieminējam, ka cilvēks tiek pilnībā pārmainīts. Kad viņš pilnībā, tā kā saules, atcerties vecajā derībā, kad viņš apgriezās, viņa sirds tika izmainīta. Un arī tad, kad mēs atgriežamies pie Dieva, un to mēs piedzīvojam atkal un atkal, un šoreiz es pat gribu teikt, daudz lietas ir notikuši uz ielām. Slāva Dievam par visām zīmēm un brīnumiem, par dziedināšanām, par atbrīvošanām, par visu, kas ir noticis uz ielām. Bet tas viss notiek patiesībā arī draudzē. Mēs gribam domāt, tas ir tur ārā. Patiesībā pienām. Es cenšos tā kā nenoklusēt neko no liecībām un pastāst. Un tāpēc es nezinu, vai es jums esmu teicis vai ne, bet es nekaunīšos atkārtoties, pat ja tā būs. Un vienā no kristībām, ūdens kristībām, tādā baļā, nevis ārā, bet vannas istaba tāda diezgan pietiekama, kādi 10 cilvēki sagājām iekšā, bērni tur salic uz palodzēm, notiek kristības, un pēkšņi sākās tādas manifestācijas, vienkārši ļaunie gari iet ārā, un cilvēki tur sarauj un savalk un moc, un viņš tur brēc, nelabi, vienkārši necilvēki, mums tāds Mārcis ir draudzē, zini, kurš Mārcis? Nu, viņš divreiz gandrīz svarīgāks nekā es, nu labi, divreiz nē, bet nu tos kārtīgs mužīgs, no Andra augumā, jā, tāds. Un tas cilvēks, par ko mēs lūdzam, viņš vienkārši mums tur kā grib tā mētā. Vienkārši tik vien, nu,
bez emocijām. Un tu vienkārši visi skatās un brīnās. Labi, kas vēl tik pa vidu ir interesanti. Bet stāsts ir par to, ka cilvēks piedzīvoja to atbrīvošanu. Cilvēks piedzīvoja dziedināšanu tajā reizē. Viņš, labi, mēs viņu, ja drīkst tā nedaudz garāk, viņš drīkst. Viņš, labi, mēs sākam lūgt. Mēs, īstenībā, doma ir tikai par kristībām. Mēs ejam šobrīd, nu, ne tikai par ūdens kristībām, bet arī par svētā gara kristībām. Viņš tiek pagremdēts. Viņš nāk ārā no ūdens, turpat baļā mēs viņu vēl turam, mēs vienkārši sakam, mēs lūksim par tevi, un mēs sākam lūkt, un tur sākās tādas manifestācijas, un sākās kliekšanas, un brēkšanas, un mētā, un tur plēš kopā to baļu, un arī bija tāda plaisa parādījās, bet labi, ka nepārplīs, es nezinu, ko es tur lansistabā būtu darījis to visu ūdeni, labi, ka mēs esam pirmā stāvā un bez kaimiņiem, bet stāsts bija par to, ka tas viss notika, cilvēks tur tika izmotīts galīgi, mēs to visu apsaucām pēc kāda laika un izcēlām ārā, tika nākamais kristīts un saņēma svētā gara kristības uzreiz, pēc tam gājām, turpinājām lūgt arī par to pirmo cilvēku, un viņš tur saņēma atbrīvošanu, tur arī sākās tā manifestācija, tāda, bet viss vienkārši ļaunie gari tika izdīt ārā. Tur bija, protams, tāda interesanta, tā liecība ir tāda, kur izpaudās gan kāds atziņas vārds, kas bija no kāda cilvēka, gan kāds gudrības vārds, kurš tika uzrunāts un ieteikts viņai, gan tur bija atbrīvošana. Tur izrādās pēc tam bija dziedināšana, ko viņa nākamajā dienā dievkalpojumā liecināja par to, ka viņa ir dziedināta no bulimijas, anoreksijas abām. Un tur bija, un pēc tam, kad viņa saņēma pilnīgu atbrīvošanu, tur bija pravietisks vārds, un pēc tam viņa saņēma atbrīvošanu, un žēdrīz saņēma svētā gara kristības. Un mēs piedzīvojam tik vien unikāls tāds, nu, vienreizējs unikāls, īstenībā tai vajadzētu būt mums ikdienai. Bet Dievs vienkārši pagodinājās tādā pilnā mērā, kur cilvēks saņēma ūdens kristības, viņš saņēma atbrīvošanu, viņš saņēma svētā gara kristības. Un tur tiešām mēs redzam, kad cilvēks tika atspirdzināts, viņš tika pilnīgi izmainīts, viņš tika piepildīts ar garu, viņš tika pieliets ar garu tā, ka plūst pāri. Un tādas reizes no reizēm, un tad, kad cilvēks arī piedzimst kā jauns radījums, kad viņš pieņem šo ūdens kristību un saņem svētā gara kristību, viņš tiešām ir pilnībā pārmainīts. Mēs to pamanām uzreiz jau nākamajās dienās, jau tu redzi, ka viņš visur ir, viņš visur piedalās, viņi pat var neaicināt, viņš visur ir. Vienkārši nāk un ir, un ejam uz ielām, ejam uz slavēšanu, ir dievkalpojums, viņš ir klāt, ko man darīt? Ļoti daudz, kas izmainās. Es gribu teikt, ka svētais gars nāk, viņš atspirdzina noteikti mūs arī garīgi, viņš atspirdzina mūsu garu, kas mums dod to sirdsapziņu, dievbību, tā dzīvu, tādu pārliecību. Ja? Bet arī, kad svētais gars nāk, viņš atspirdzina mūsu dvēseli. Dvēsele savukārt raksturo vairāk prāts, gribu un emocijas. Ja? Un savukārt par to mēs pārliecināmies atkal un atkal, kad, lai arī sievietes ir emocionālāks, viņas biežāk raud, bet ja veči dievkalpojumā no dzirdētā vārda raud, to savādāk nevar izskaidrot, ja, kad viņš tiešām ir kaut ko saņēmis, viņš ir kaut kur nonācis pie kādas atziņas, viņš ir saņēmis tādu spirdzinājumu, viņš ir kaut ko ticis atbrīvots no kaut kā. Tā kā svētais gars arī atspirdzina dvēseli, un svētais gars arī atspirdzina miesu, viņš to atjauno. Viens no tādiem pēdējiem, ko es uzzināju, ir kāda kundzīte, pie kuras izdodas ik pa laikam aizbraukt, bet un šajā gadījumā viņai ir kaut kādi gandrīz 90 gadi. Un pirms kādu laiciņu lūdzām, un viņa tika dziedināta no cukura diabēta. Viņai katru dienu bija jāšpricē, un vairāk tas nav, vienkārši nekā vairs nav. Un viņa prasa, vai tu vari iedot man arī telefonu numuru savai jau uz papīru uzrakstīt. Es saku, bet tur, ka tev telefonu ir, bet man tur vedeklis šeit tad atnāk izdzēš, kas viņai liekas, ka liekas ir, un viņa izdzēš ārā to visu. Un es saku, nu labi, kur lai es uzrakstu? Viņa iedod man, un izrādās tā grāmatiņa, kur visu tās katru reizi tu spricē, un mēri, un viņus pierakst. Tu vecie datumi kaut kādā liekšā. Viņš saka, raksti tik virsū, raksti tik. Uz visām šitām potēm, nē, bet uz šito visiem mērījumiem. Es saku, nu okay, tev jau laikam nav vajadzīga vairāk. Un nav vajadzīga, bet tās bija par to, ka mēs aizgājām pie tā, nu, tādu gabalu, es teiktu, nu, uz saviem 100 metriem droši vien. Tas bija ēdolē. Ir ēdolē. Kurš ir bijis ēdolē? Ēdols pils. Braucot iekšā ēdolē, uzreiz ir labajā pusē pirmās mājas. Un no tām pirmām mājām līdz ēdolas pilī, nu, tāds labs gabals, tur koki, vēl kaut kas pa vidu tādi stumbri. Mēs sēžam un tā sieviete, mēs runājam, jo tur man mašīna palikusi pie mājas. Es saku, kaut kāds cilvēks staigā. Viņi saka, jā, bērni, tur lielāk, mazāk, tur tās krāsas sāk saukt. Es saku, cik tev gadi? Un viņai ap tiem 90 gadiem viņa visu redz, viņa visu dzird aiz aizslēgtām durvīm, viņai ir durvis. Viss, kas uz ielas notiek. Viņai, un es prasu, un kā tas nākās, viņa saka,
kopš tās reizes arī man ir miesa vienkārši atspirdzināta. Viņi saka, viņi ir kā jauni, viņai vedekli vienkārši greizsirdīgi. Ja domājieties, Dievs atspirdzina, tas ir viens no tādiem liecībām, ko Dievs dara. Viņš vēlas to darīt. Viņš to dara šodien. Tur mums nav jāsagaida, kad kāds atbrauks. Pēc tam kristībām, par ko es sāku, tur, kur Dievs tā ļāmas piedzīvot viņu tik plašā veidā. Cilvēki tā arī domāja. Viņi tā arī teica, es domāju, ka tas notiek tikai YouTube redzams, ka tikai Āfrikā vai Indijā vai vēl kaut kur. Viņi bija pārsteigti par to, bet tas ir starp mums. Tas ir tas, kas notiek šeit. Tam nevajadzētu būt pārsteigumam. Bet lai tas notiktu, es ticu, ka ir vajadzīgs tik daudz kā paklausīt. Tās lietas, ko mēs šodien lasījām, vispār nav nekāds kosmos, atvainojiet, ka es tā saku. Tas nav nekas ārkārtējs. Tāpēc izmantosim iespējas. Izmantosim iespējas un būsim kopā. Būsim gan savā personīgajā laikā, savos kambaros, un ļausim Dievu vārdam runāt uz mums, ļausim runāt viņam pašam uz mums, kam mēs lūdzam un runājam ar viņu. Ja? Un tāpat laikā arī slavēšanā pielūksmē neignorēsim to. Un ļausim arī esot kopā citam ar citu, runāt vienam uz otru, runāt uz mūsu dzīvēm. Un ejot jau uz noslēgumu, es vēlos, ka mēs varam nolasīt vēl Jesajas 32. Nodaļā no 11. līdz 15. pantam. Jesajas 32. No 11. līdz 15. Un tur rakstīts ir šādi. Drebiet jūs bezrūpīgās un trīciet jūs pašpārliecinātās. Izdzierbieties, novelciet savus drēbes un apvelciet ap saviem gurniem sēru, pārsegus, vai manādams sitiet par savām krūtīm skaisto druvu un auglīgo vīnokoku dēļ, manas tautas druvu dēļ, ko nomāc ērkši un daži, ak un grezno nam un priekiem bagātās pilsētas dēļ, jo pilis ir atstātas, pilsētas troksnis apklusis, pils pakalni un izlūktorņi kļūši par paslēptuvēm, par mitekli meža ēzeļiem un par ganībām ganāmiem pulkiem, līdz, kamēr pār mums taps, izliec gars no augšienas. Tad tuksnesis kļūs par augļu dārzu un dārzs būs kā mežs. Nereti mēs arī esam kā tuksnesis. Nu, tā vienkārši ir. Mēs ļaujam kaut kur pārņemt mūsu un tik piepildītiem nevis ar garu, kurš mūs pārņem un vada, bet ar citu viskaut ko. Viskaut kādas lietiņas var mūs pārņemt. Bet tas ir līdz laikam, kamēr mēs tiešām tiekam atjaunoti. Līdz to izliec gars no augšienas. Un tad mēs kļūstam kā augļdars. Ka mēs kļūstam auglīgi. Hozejas 6.3. Es gribu nolasīt jums. Hozejas 6.3. Tad mēs veltīsim visu savu uzmanību un neatlaidību. Un neatlaidīgi centīsimies, lai atzītu to kungu. Jo viņš atmirdzēs, kā skaista rīta ausma caur mākoņu plīvram, un nāks pie mums kā lietus, kas veldzē zemi. Tas kungs vēlas nākt. Un viņš patiesībā jau ir šeit. Jo mēs tiešām ticam. Mēs ticam, ka svētais garš ir šeit. Mēs ticam, ka viņa godība te ir jau. Mēs jau kā lūdzam, ka viņš jau atbild, pirms mēs esam pat pateikuši kādas lietas un nesuši savas vajadzības viņa priekšā. Jā, Dievs, paldies. Un pēdējā rakstiet ar iepriecinājumam ir par no Jesajas 35. Nodaļas 1. līdz 7. pantam, Jesajas 35. no 1. līdz 7. Un tur ir rakstīts, priecāsies tuksnesis un izkaltusī nora. Klājums līksmos un ziedēs kā puķu lauks. Tie ziedēs un līksmos priekā un ar gavelēm. Tiem ir dota Libāna godība, Karmela kalna košums un Saronas līdzinuma glītums. Tie redzēs tā kunga godību mūsu dievu jaukumu. Stipriniet nogrušās rokas, dariet stingrus ļodzīgos ceļus. Sakājiet izmisušām sirdīm, esiet stipras, nebīstieties. Redzi, te ir jūsu dievs. Atriebība nāk un dieva atmaksa. Viņš pats nāk un jūs izglābs. Tad aklo acis atvērsies un kurlo ausis atdarīsies. Tad klibais lēkās kā briedis un mēmo mēli gavilēs, jo ūdens izver tuksnesī un strauti izkaltušā klajumā. Un svelošā smilts taps par ezeru un izkaltusī zemi par ūdens avotu, kur agrāk mājoja šakaļi, tur tagad aug zāle un niedris. O, Dievs ir labs. Es aicinātu, ka mēs varam, vai mums ir kalniņu
bands, varam vēl lūgt arī jūs, ka mēs varam kādu brīdi vēl pavadīt arī slavējot. Un šeit arī noteikti mēs varam sagaidīt. Es nezinu, ko viņi spēlēs. Es nezinu, vai viņi paši zinu, ko viņi spēlēs. Bet ka mēs varam vēl slavēt un arī piedomāt pie tā, ko mēs izrunājam. Un ka šis var būt laiks, kad arī mēs pārdomājam, kur mēs varbūt neesam ļāvuši tikt ietekmētiem, tikt spirdzinātiem no gara, tikt atjaunotiem, tikt piepildītiem. Un ja tā ir, tad mēs varam lūgt Dievam, kurš dod gribēšanu un izdošanos. Un viņš mums dos apņemties un paklausīt un piedzīvot. Mēs vēl vienu liecību ātri, pirms mēs arī vēl slavējam un lūdzam. No draudzes bija aicinājums aiziet uz pansionātu. Un mēs aizgājām kādi 14 cilvēki. Un mēs tā stāvam tā vienā pusē, un tie cilvēki sēž otrā pusē. Mēs paņēmām līdzi arī ģitāru, domājām, varbūt varēsim arī kopā slavēt. Un tas viss tā aizgāja, ka mēs padalījāmies no savas puses, kāpēc mēs ticām Jēzumu. Un pēkšņi pacēlās, nu tā mēs pajautājām, vai arī jums varbūt ir kāds stāsts. Un arī tur pacēlās kādas balss, pieceļās kādas sievieti un stāsts savu atgriešanos stāstu. Tad atkal pieceļās no mūsējiem un pastāst savu atgriešanos stāstu. Un tā izveidojās tāda saruna jau. Un kad es jautāju, vai kurš no jums vēlas, ka mēs varētu aiziet un kopā aizlūgt par jums? Es sapratu, jautājums nav pareizs. Es saku, kurš no jums nevēlas, ka pie jums aiziet? Neviens nepacēla roku. Un kā pirmajā reizē nepacēlta arī otrajā. Un es nedomāju tas tāpēc, ka varbūt viņi būtu tādā vecumā, ka vairs nedzird. Es diezgan skaļi runāju. Bet patiesībā viņi ļāva, lai iet un lūgt kopā ar viņiem. Un mēs piedzīvojām, ka Dievs arī tur pagodinās. Tā reizē kādi trīs cilvēki, kas mums pieņēma iespēju savu glābēju. Viens no viņiem bija gadījums, kad arī ar vienu kundzi runāju. Un viņa vienkārši tāda acis gadījis ciet, tāda nomāknes prasa. Kas notiek, kas pa lietu, kāds bērns, un ko viņi saka, ļoti spiež galvu. Viņi vienkārši, nu, nomāt, viņi nevar vienkārši normāli tā, vienkārši tur eksistē. Viņu atvedā, un tāpēc viņi tur sēž. Bet es saku, vai mēs varam aizlūgt par jums. Viņi ļāva aizlūdz par viņu, jau uzreiz atžirga. Viņi saka, man nekas nespiež. Viņa bija gatava un uzklausīja. Mēs kopā aizlūdzām, nožēlojām grēkus un pieņēmies par savu glābēju. Vienkārši piedzīvēja. Mēs gājām vēl ārā no tā pansionāta, mēs vēl izsargājāmies pa istabiņām, aizlūdzām pa personālu, gājām ārā no tām tāpām, tur viens vīrs ir ratiņkrēslā, sēž. Vienkārši tā garām ejot, arī viss tā kā jau esam pagājuši garām, vēl apgriežamies, uzrunājam, sākam runāt, redzam, ka arī viņš ir atvērts, arī viņš beigās saklausīja. Viņš vienkārši, mēs jau teicam, mēs negribam tev pierunāt, tā ir tava izvēle. Mēs vienkārši tev stāstam labu vēstu, mēs tev stāstam, ka šodien tev ir iespēja piedzimt no jauna. Un viņš arī pieņem iespēju savu glābēju nožēlot grēkus. Tā kā slāvu Dievam, mums ir jādod tās iespējas. Tas nav par mums, tas nav par konkrētiem cilvēkiem vai par draudzi. Tur kuldīgā kaut kas. Man ir prieks par to, ko mēs varam piedzīvot. Bet tas pat nav tiešām ne uz ielas tikai. Tas ir visur, kur mēs ejam. Tā ir mūsu ikdiena, ko mēs varam piedzīvot. Vai ir vienkārši? Nē. Bet tad, kad mēs sākam runāt, mēs redzam, ka Dievs iedod tādu autoritāti. Viņš iedod to pārliecību, ka tev, par ko tu kaunies? Vai tu kaunies par mani? Un tikai, kā mēs uzrunājam cilvēkus, es pie sevis to esmu izjūts, ka es esmu gan īsti, ka vienkārši izģērts. Nu, man nav nekā ko noslēpt. Es esmu tik vien atvērts un liekas ievainojams. Un tad es saprotu, ka tas ir tas stāvoklis, kurā Dievs var man lietot. Kad man nav vairs tāds... Es kaut ko tūlīt viņam pastāstīšu. Tūlīt man vajag viņam iedot. Vai tūlīt notiks kādas lietas. Viņš sakiet, ka mēs vienkārši paklausam viņam. Un viņa aicinājums ir nācis. Nāciet visi, kam slāps. Pērciet bez maksas. Aizlūksim labi kopā. Aizlūksim vēl. Paslāvēsim. Un varbūt arī pēc pirmās dziesmas. Ja jūs vēlaties, ka mēs kopā varam lūgt par kādu atspirkšanu, vai par atspirkšanu miesā, vai dvēselē, vai garā,
Mēs varam kopā to darīt. Ja jūs nevēlaties, jūs, protams, to varat darīt arī vien paši. Bet arī šeit ir vajadzīga uzdrošināšanās. Labi? Vēl palūksim kopā, vēl slāvējam kopā. Ļaujam, lai Svētais Gars nāk un mūs pārliecina, lai uzrunā, lai viņš mums var ietekmēt, piepildīt, ka mēs esam no viņa pārņemti un no viņa vadīt. Ar šodien varbūt savādāk. Varbūt šodien tu var saki, es neesmu bijis uz mājasdrupām vai uz slāvēšanām, vai es neesmu bijis uz ielām. Šodien ir laiks, ja jūs neesat bijuši uz ielām, mēs varam iziet kopā. Mans sieva to nedzirdēja ļoti labi. Man bērni pagaidīs, nekas nenotiks. Jā, viņi nāks līdzi. Patiesībā tā ir. Mēs viena no liecībām arī ir, mēs gājām pēc kāda dievkalpojuma, iedrīkst. Mēs gājām pēc dievkalpojuma ar vienu no bērniem mājām, vienu no dēliem. Un kāda sieviete tā pats sēž, ka uz vienīgās gāja tādas ielas, mēs Liepājas iela. Un piegājām klāt, tā saskatāmies, it kā tā kā pazīst vai nepazīst, nezinu, bet es uzdrošināju, es vienkārši piegāju klāt un sākam runāt. Un tas man bērns tur pat stāv blakus. Un mēs runājam, un izrādās sieviete ir akla ar vienu aci jau gadiem, un otru viņai ļoti nospriegot tādu. Un viņa saka, ka jā, ja nu lūdzu, tad pa šo aci, kur tāda ļoti saspringta, jau visu laiku strādā, otra nestrādā jau gadiem. Un es saku, bet es gribu lūgt par to, kur neredz. Viņa saka, par to nav jēga. Es viņu saku, es lūgšu par to, kur neredz. Un ziniet, man nebija tādas pārliecības tajā brīdī. Es tikai sapratu, ka viņi runā man pretī, un es teicu, viņi iespītājās, un es atkal teicu, nu es lūgšu. Vai es zināju? Es nezināju. Bet es zinu, ka Jēzus ir teicis, ejiet un sludiniet evaņģēliju un dziediniet slimus. Ejiet, sludiniet evaņģēliju un izdziniet ļaunus garus. Viņš saka, ejiet un dariet to, un dzeniet ārā ļaunos garus un celiet augšā mirušus. Viņš saka, ejiet un to darīt. Un uz tā es gribēju viņam paklausīt. Es tikai tāpēc gribēju, un es piegāju, un viņa tur tā tika asi, un es arī tik pat asi, tā kā ne asi, bet vienkārši tā konkrēti pretī. Un mēs aizlūdzām, un pēc tam sieviete pieceļās, un viņa vienkārši pa visu Liepājas ielu sāka klaigāt, ka viņa redz visu ar abām acīm. Iedomājieties, tas ir tas, ko mēs pa bērniem pieminējām. Es arī biju pārsteigts. Es zinu, ka Dievs var visu, bet tas nenozīmē, ka mana ticība tur visu izdarīja. Nē, tā ir viņa pavēle. Mana ticība ir uz to, kas ir Jēzus Kristus. Ar to ir pietiekami. Tas bija, man jau bija neērti kaut kur, jau viņi vienkārši klaigā, viņi aiz prieku, viņi piecēlās, un tā zīmīgi, tur mēs kā reiz bijām pie zīmes optika. Man vismaz ir viegli atcerēties to vietu, kad es eju, es pasakos Dievu, kad es tevēju. Bet tas pat nav vienīgais gadījums. Mēs kādā reizē izgājām arī ar svētdienas skolas skolotāju un vēl kādiem diviem bērniem, vismaz trim. Un arī līdzīgi, kad sieviete sēž pieturā un skatās, un tur tā piestāv ēka, uz kuras galā ir tā reklāma Rimi lielā tāda. Un viņi saka to Rimi, viņi tā kā saprot, ka tur ir, bet tur apakšā viss pārējais, viņi neko neredz no tā. Un mēs prasām, vai mēs varam aizlūgt. Viņi saka, labi, aizlūdzat. Un mēs aicinām bērnus, viņi uzliek rokas virsū. Un pēc tam sīvi. Es varu izlasīt, es redzu visu, kas ir apakšā maziem burtiņiem. Blakus sēž kāda kundze, viņi saka, man kājas sāp, redz man. Reāli, bet viņi ļāva, tā sieviete ļāva, un arī tā sieviete blakus, viņi saņem dzirdināšanu. Viņi saka, man vairs nesāp. Viņi slāva Dievam. Un tas ir kopā ar bērniem, tāpēc es esmu tā par svētdienas skolu. Mēs Liepājā, kad bija pēdējo reizi arī mēs, nu, arī Dievs pagodinājās brīnišķīgi, bet vēl vairāk gandrīz liekas, nu, noteikti, kad viņš Dievs pagodinājās visur. Bet arī svētdienas skolā tur četri bērni saņem svētā gara kristības. Dievs vienkārši brīnišķīgi lieto. Mēs treniņos bērniem ticība ir vienkārši. Es vadu sportiņu bērniem arī. Un arī kāda meitenīte arī atskrien, tur vēderi sāp, nevar neko izdarīt. Es bieži atkārtoju, jo šo viena no mīļākām liecībām tādām. Un viņa saka, viņa nevar, viņa raud, viņa sēž, viņa nevar, viņa vēderi sāp. Un es aicinu, jo tā ir kristīgā skola. No otrās līdz piektajai klasei, es aicinu tos bērnus, vēlreiz pasaku, ko Jēzus ir darījis, un kā arī mums ir tā iespēja un autoritāte lūgt un redzēt. Visi sanāk kopā, bērni, es saku, saliekam rokas. Pēc tam meitenīte gandrīz vai pirmā aizskrien no visu tā bara. Un es skatos pēc tam, vai viņa tā arī skries. Un viņa tik drosmīgi skries, viņa nekas vairs nesāp. Ne viņa raud nekā. Viņa uzreiz vienkārši tik dziedināt. Slaudējām. Bērni ir tas, kur mums nevajag baidīties. Viņus neaicināt, ne lūgt par citiem. Neaicināt kopā iet ar viņiem uz ielām vai uzrunāt cilvēkus vai evaņģelizēt.
Es tā lūdzu, kaut man bērni daudz vairāk paklausīt Dievam nekā es, kaut viņi daudz vairāk piedzīvot un pazīt Dievam nekā es. Aizlūksim. Jā. Pēc tam, pēc šīs dziesmas, ja jūs vēlaties kopā, varēsim arī kopā lūgt, ja jūs gribat. Dabas Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tavs prāts, Kungs, ir mūs darīt, Kungs, dzīvus un atspirdzināt, Kungs. Dievs, paldies Tev. Paldies Tev, Kungs, ka mēs varam būt arī kā tā izkaltusī zeme, Kungs, kur Tu var spirdzināt, Dievs, kur Tu var pārpludināt. Tēvs, un Tu saki, ka no mums plūdīs dzīva ūdens straumes, Dievs. Mēs Tev pateicamies par Tavu garu, Kungs, kur Tu esi izlaists par visu miesu, Kungs. Slāvi Tev, Debes Tēvs, mēs pateicamies, Kungs, par Tevi. Paldies Tev, Svētais Gars, ka Tu nāc mēs šeit. Slāvi Tev par ikvienu lietu, ko Tu dari pie mums. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums palīdzi arī atjaunoties savā prātā, ka mēs saprast, Kungs, un paklausīt Tev visās lietās, Dievs. Paldies Tev. Paldies, ka Tu nāc un atspiedzīji. Paldies, ka Tu nāc un vēldzē. Ne tikai tos, kuriem ir kaut kāda vajadzība, Kungs, bet pat tie, kuri, Kungs, liekas, ka mums ir okay. Viss ir gan drīz vai diezgan labi. Arī mums ir vajadzīga, Kungs, Tavu klātbūt. Arī mums ir vajadzīgs atjaunoties Tavā garā atkal. Nāc Svētais Gars arī šobrīd. Mēs lūdzam, nāc un piepildi mūs ikvienu. Nāc lūdzu, piepildi mūs ikvienu. Kā arī mēs kaut vai arī ejot savu nāvus ielē, ka mēs varam darīt to par auglīgu vietu, par auglīgu augstni, ka mēs to varam darīt, par avoksnainu zemi, ka mēs to varam darīt. Kungs, pat ja mēs šodien ejam cauri grūtībām, mēs lūdzam, lai Tavs gars ir tas, kas mūs piepilda. Un nekāda cita lieta, Kungs, bet Tavs gars, lai tas pārņem mūs visu to vadīt, lai tas mūs pilda un var. Kungs, paldies Tev. Paldies Tev, Svētais Gars. Paldies Tev. Halleluja. Mēs lūdzam palīdz arī šais lietās, ko mēs šodien lasam Tavā vārdā, Kungs. Ka mēs esam tie, kas runā cits uz citu, himnās, psalmos, garīgās dziesmās, Kungs, un arī uz sevi, Kungs. Debes Tēvs, ka visā tajā mēs nepazaudējam arī sevi, Kungs, bet ka mēs runājam cits uz citu, Kungs. Debes Tēvs, ka tā mums ir svarīga lieta, ko mēs neatmetam. Kungs, ka mēs varam arī slavēt Tev, Kungs, ka mēs varam pacelt savus balss un savus sirds, Dievs, un arī slavēšanā, Kungs, ļaut Tavam garam mūs piepildīt un atspirdzināt. Dievs, mēs lūdzam, ka Tu mums palīdz, Kungs, tajā. Debes Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristus vārdā, Tēvs, mēs Tev lūdzam, ka Tu uzklausi mūsu lūkšanas. Tēvs, gan, ka mēs lūdzam par savām lietām, Kungs, gan arī mēs aizlūdzam par citiem, Tēvs. Mēs lūdzam, ka Tu pagodinies, Kungs. Un Tēvs, to, ka mēs esam pazemīgi. Kungs, ka mēs esam pazemīgi un bijīgi, Tēvs, Tavā priekšā, ka mēs ļaujam arī citiem, Kungs, brāļiem un māsām runāt uz mūsu dzīvēm, Tēvs. Kungs, mēs gribam tikt piepildīt no Tava gara. Mēs gribam atspirkt no Tava gara, Dievs. Debes Tēvs, es Tev pateicos par ikvienu lietu, ko Tu esi sagatavojis šeit nākotnē mums. Kungs, paldies Tev. Paldies Tev, Svētais Gars. Paldies Tev. Paldies Tev, paldies Tev. Augstībā debesu ķēniņā esmu tavs, es esmu tavs, augstībā debesu ķēniņā esmu tavs, es esmu tavs, augstībā Chantelle
saucu, tu man dzīvo ar tavā garā. Esmu tavs, es esmu, ko atsauksībā debesu ķēniņā. Es esmu tavs, esmu tavs, es esmu, ko atsauksībā debesu ķēniņā. Esmu tavs, esmu tavs, es esmu. Uz mūžiem Jēzu, es esmu tāds, Jēzu. Ja šajā brīdī arī jums ir būt kāds vārds, ko mēs šodien runājam, kas varētu uzrunāt, ka mēs varam runāt cits uz citu. Himnās, psalmos, garīgās dziesmās, kādā rakstvietā. Tad es iedrošinu, ka mēs varam arī šobrīd pārdomāt un arī pieiet te pat klāt pie kādu un pateikt viņu. Pat ja tas nav vārds vārdā citāds, tad tomēr mēs lūdzam un sagaidām, ka Svētais Gars mums vadīs tajā un dos. Tā ka, ja tas ir kāds vārds no Dieva, tad esat iedrošināt te pat blakus pieiet un pateikt, vienkārši uzrunāt. Un tad arī, ja jūs vēlaties, nākam kopā lūksim. Uz mūžību slāvā slāj ir Tavs vārds, Jēzu. No mūžības uz mūžību slāvā slāj ir Tavs vārds.
Jēzu, es vēl lēn tuvoju, es esi Tev mans kurs. Jo upuris, Tavs mani atbrīvo, jā atbrīvo, Jēzu, Jēzu. Svētās Dievs, Tu esi šeit, lūdzu uz manu sirdi atkausē. Ak, šīs Tu manas lūpas kūs, kad pie Tavām kājām sēmojos.
svētās Dievs, Tu esi šeit. Lūdzu uz manu sirdi atkausē. Ak, šķīsti manas lūpas, Kungs, kad pie tavām kājām samojos. Tu, kas krāku nepazīmi, nāci pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji un cerību man devi. Tu, kas grāku nepazīmi, nāci pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji un cerību man devi. Tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā es esmu klāts. Tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā es esmu klāts. Tavs tuvums man liek ceļos krīst, kad es tavu liesmu sajūtu, jo tik ļoti mani mīlēji, kas savu dēlu tu sūti tavs tuvums. Tavs tuvums man liek ceļos krīst, Jēzu, kad es tavu liesmu sajūtu, jo tik ļoti mani mīlēji, ka savu dēlu tu sūtīji. Tu, kas grāku nepazīmi, nāci pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji un cerību man devi. Tu, kas grāku nepazīmi, nāci pats par tādu kļuvi, sevi nāvi uzvarēji un cerību man devi. Tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā es esmu klāts. Tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā, tikai tavā žēlastībā es esmu klāts. Esmu klāts, tavā tumā, Dievs, es esmu klāts. Jēzu, tavā tumā, atbrīvot, atjaunot. Tavā tumā, Dievs, atbrīvots un atjaunots un nomazgāšīts. Tāds kā Tu mans Dievs, es darīt svāts un atjaunots. Tavā mīlestībā, Dievs, tavā mīlestībā, Dievs, mana sirds cieš, mana sirds cieš. Tavā mīlestībā, Dievs, ar eņģeļiem kopā, ar eņģeļiem kopā. Halleluja, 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 man sirds tev dzied, halleluja, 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 man sirds tev dzied, halleluja.
tev dzied, aleluja, aleluja, aleluja. Tikai tava žēlastība, tikai tava žēlastība, tikai tava žēlastība. Es esmu klāts, tikai tavā žēlstībā, tikai tavā žēlstībā, tikai tavā žēlstībā. Es esmu klāts, tikai tavā žēlstībā, tavā žēlstībā, Dievs, es atjaunots. Starīts frīs, sācjaunots, starīts frīs. Tā žālstībā man viss ir dots. Spēks un miers, man viss ir dots, man viss ir dots. Tavā klātbūtnē Dievs. Viss ir tos, viss ir tos. Tavā klātbūtnē, Dievs. Tavā klātbūtnē, Dievs. Es ceru tikai uz Tevi, Dievs, ne uz saviem spēkiem. Bet uz Tevi, Dievs, bet uz Tevi, Dievs. Tikai uz Tevi, Dievs, jo Tu esi mana paļaušanās un mans spēks. Lai kur arī ietu, lai ko arī darītu, spēku dod, mieru dod. Spēku dod, mieru dod. Un par to tev spēkiem, bet uz Tavu žēlstību, žēlstību. Tev vienmēros dzīvot, kalpot, visu sevi nododu tik Tev, nododu tik Tev, neceru, neceru uz saviem spēkiem, bet uz Tavu žēlstību, žēlstību. Tev vien vēlos dzīvot, kalpot, visu sevi nododu tik Tev, nododu tik Tev, neceru, Dievs. Neceru uz saviem spēkiem, bet uz Tavu žēlstību, žēlstību. Tev vien vēlos dzīvot, kalpot, visu sevi nododu tik Tev, nododu tik Tev. Slāva, slāva, halleluja. Slāva, slāva, halleluja. Slāva, slāva.
spēkiem, bet uz tavu žēlastību. Žēlastību. Jēzu, tev vien vēlos dzīvot, kalpot visu sevi, norodu tik tev. Norodu tik tev, neceru saviem spēkiem, neceru uz saviem spēkiem, bet uz tavu žēlastību. Žēlastību. Tev vien vēlos dzīvot, kalpot visu sevi, norodu tik tev. Slava, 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 halleluja. Slava, slava, halleluja. Slava, slava, halleluja. Slava, slava, halleluja. Neceru uz saviem spēkiem, bet uz tavu žēlastību. Žēlastību. Tev vien vēlos dzīvot, kalpot visu sevi, nododu tik tev. Nododu tik tev, slava, slava. Tavs tronis, Dievs, paliek mūžam mūžos. Tavs tronis, Dievs, paliek mūžam mūžos. Tavs tronis, Dievs, tavs tronis, Dievs, paliek mūžam mūžos. Tavs tronis, Dievs, tavs tronis, Dievs, paliek mūžu mūžos. Jēzus Kristus ir mūsu kungs, Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Alleluja, Dievam gods lai skan. Jēzus Kristus, Jēzus Kristus ir mūsu kungs, Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Alleluja, Dievam gods lai skan, Dievam gods lai skan. Dievam gods lai skan, Dievam. Tavs tronis, Dievs, paliek mūžu mūžos. Tavs tronis, Dievs, tavs tronis, Dievs, paliek mūžu mūžos. Tavs tronis, Dievs, tavs tronis, Dievs, paliek mūžu mūžos. Tavs tronis, Dievs.
tavs tronis, Dievs. Paliek mūžu, mūžu atsiesos. Jēzus Kristus ir mūsu kungs. Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Alleluja, Dieva gods aizskā. Jēzus Kristus, Jēzus Kristus ir mūsu kungs. Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Alleluja, Dieva gods aizskā. Lai atnāk tavā valstībā, Jēzu, tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek, lai atnāk tavā valstībā, pusēvešī. Tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek, lai atnāk tavā valstībā. Tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek, katru dienu Jēzus šeit, lai atnāk tavā valstībā uz zemi šīs. Tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek. Jēzus Kristus ir mūsu kungs, Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Halleluja! Dievam gods lai skan. Jēzus Kristus, Jēzus Kristus ir mūsu kungs. Jēzus Kristus ir mūsu ķēniņš. Halleluja! Dievam gods lai skan. Dievam gods lai skan. Dievam gods lai skan. Dievam gods lai skan. Tik Dievam gods lai skan. Jēzus Kristus, mūsu kungs,
Jēzus Kristus, mūsu kungs. Jēzus Kristus ir visās pasaules karalīs. Tu vāli Dievs par šo zemi. Tava valstība, lai atnāk tava valstība, jo tu vien esi kungs, Jēzu. Tavs prāts, lai notiek, tavs prāts, lai notiek, lai atnāk tava valstība šeit. Šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs, un ķēniņu ķēniņš, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam. Šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs, un ķēniņu ķēniņ, šis templis, šis templis. Šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, šis ir tavas mājas, šis templis pieder Dievam, šis templis pieder Dievam, viņš te ir kungs, viņš te ir kungs. Tavas mājas Dievam, šis ir tavas mājas Dievam, šis ir tavas mājas Dievam, mēs tavi vārī Dievs, šis templis pieder Dievam, tu esi šeit, to spēks ir šeit Dievs. Tā atbrīvošana ir šeit, Dievs, jo tu esi kungs, tu esi kungs. Tev ir šis templis pieder, tu esi šeit, tu esi šeit, tu esi šeit. Thank you.
mana piedošana, cienināšana, pilnīga brīvība tava mājās. Alleluja, šī ir tava vieta, Dievs. Alleluja, šis ir tavs templis, Dievs. Šis ir tavs mājas, Dievs. Šis ir tavs templis, Dievs. Šis ir tavs mājas, Dievs. Dievs, cied līdz cik liels mūsu Dievs, lai viss ir atcik liels, cik liels mūsu Dievs, cik liels es tu, cik liels mūsu Dievs, cied līdz cik liels mūsu Dievs, lai viss ir atcik liels, cik liels mūsu Dievs. Cik liels mūsu Dievs, ciedi līdz cik liels mūsu Dievs, lai viss ir atcik liels, cik liels mūsu Dievs. Cik liels mūsu Dievs, cieri līdz cik liels mūsu Dievs, lai viss ir atcik liels, cik liels. Tu esi Dievs. Tavs vārds ir augstākais, viss gods un slāva pieder Tev. Mana sirds lai dzied, cik liels un Tu Dievs. Tavs vārds ir augstākais, viss gods un slāva pieder Tev. Mana sirds lai dzied, cik liels esi Tu Dievs. Tavs vārds ir augstākais, viss gods un slāva pieder Tev. Mana sirds lai dzied, cik liels esi Tu Dievs. Cik liels mūsu Dievs, ciedi līdz cik liels mūsu Dievs, lai viss ir atcik liels. Cik liels esi Tu Dievs, jo Tu vien valdi Dievs. Cik liels mūsu Dievs, ciedi līdz cik liels mūsu Dievs,
Tiešām esi tas, kas valda pār mūsu dzīves. Es lūdzu, lai mēs mākam atvērt Dievs lietas, kuras mums gribas apslēpt no Tevis, Jēzus. Kuras mums pašiem gribas kontrolēt, Jēzus. Lai vai tā būtu mūsu ikdiena, mūsu darbs, mūsu finanses, mūsu attiecības ar citiem cilvēkiem, Dievs.
lūdzu tiešām, lai kādu lēmumu, ko mēs dzīvē pieņemam Tavs. Mēs varam pateikt, ka mēs prasījām Tavu, Jēzu, Tavu gudrību un Tavu atbildi, Jēzu. Ka mēs neskrējām uz emocijām, ka mēs neskrējām uz vieglāko variantu, Dievs. Mēs gaidījām Tavu balsi, Jēzu. Lai mēs tiešām varam no sirds dziedāt un teikt, Jēzus, ka Tu esi tās, kas valda mūsu dzīvēs, ka Tu esi tās, kas valda mūsu attiecībās ar citiem, mūsu ģimenēs, ka Tu esi tās, kas valda mūsu draudzēs, tās, ka Tu esi tās, kas valda Latvijā, Jēzus. Ka mēs varam no sirds to apliecināt, Jēzus. Kungs, es slāpstu pēc Tevis, nāc piepildi mani. Kungs, es slāpstu pēc Tevis, nāc piepildi mani. Es slāpstu pēc Tava vajagaties, Kungs, es slāpstu pēc Tevis. Nāc piepildi mani ar savu svētu gardies. Kungs, es slāpstu pēc Tevis, nāc piepildi mani. Paņem lieko prom un pildi ar savu. Tavu svētumu un taisnību paņem lieko prom un pildi ar savu. Tavu troņu priekšā dziedu es. Halleluja, halleluja, halleluja. Slide.
piepildī mani ar savu spēku, Dievs. Kums es labstu pēc Tevis, nāc piepildī mani, es labstu pēc Tava vaiga, Dievs. Kums es labstu pēc Tevis, nāc piepildī mani, kāds esmu tāds es tavā priekšā esmu, Dievs. Kums es labstu pēc Tevis, tāds piepildī mani. Paņem lieko prom, paņem lieko prom, un pildi ar savu, savu svētumu un prieku, Dievs. Un pildi ar savu. Tu lūdzu Tev, aleluja, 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 Thank you.
kāds esmu tāds uz sapnēku, jo zinu mīli tu, jo zinu mani mīli tu. Pazemībā galvu savu noliecu, visu slavu pienesu, visu slavu, kur pienesu. Kāds esmu tāds uz atnāku, jo zinu mīli tu, jo zinu mani mīli tu. Pazemībā galvu savu noliecu, visu slavu pienesu, visu slavu, kur pienesu. Kāds esmu tāds uz atnāku, jo zinu mīli tu, jo zinu mani mīli tu. Pazemībā galvu savu noliecu, visu slavu pienesu, visu slavu, kur pienesu. Pie tavām kājām es, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es. Ceļus novēties, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es. Ceļus novēties, ceļus novēties. Ceļus novēties, ceļus novēties, pie Jēzus kājām. Ceļus novēties, ceļus novēties, ceļus novēties, pie Jēzus kājām. Ja tavām kājām esmu tāds uz atnāku, jo zinu mīli tu, jo zinu mani mīli tu. Pazemībā galvu savu noliecu, visu slavu pienesu, visu slavu, kur pienesu. Pie tavām kājām es, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es. Ceļos novēties, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es, pie tavām kājām es. Ceļos novēties, ceļos novēties. Ceļus novēties, ceļus novēties, pie Jēzus kājām. Ja tava troņa priekš thank you.
lai līs pār mums tavas mīlas lietus, lai dzēt ikviens, kas sausumā ir cietis, lai līs, lai līs pār mums tavas mīlas lietus, lai dzēt ikviens, kas sausumā ir cietis. Ir daudz, kas augā zemē krīt, sāks jaunas dzīvības esmas cīt, lai līdz pār mums tavas mīlas lietus, lai dzēr ikviens, kas sausumā ir cietis, lai līs, lai līs, lai līs pār mums tavas mīlas lietus, lai dzēr ikviens, lai dzēr ikviens, kas sausumā ir cietis. Ir grauds, kas valgā zemē krīt, sāks jaunas dzīvības asnas cīt. Lai dzēr ikviens, kas sausumā ir cietis. Lai līdz pār mums tavas mīlas lietus. Lai dzēr ikviens, kas sausumā ir cietis. Ir grauds, kas valgā zemē krīt, sāc jaunas dzīvības asnas cīt. Lai līdz tavu svētā gara lietus, kas svēts pircinās, kas iedrošinās, kas atbrīvo, kas ierinās, tavu svētās tas atbrīvo, tas iedrošinā un dziedinā, tas vājo mūsos, tas vājo mūsos, tas vājo mūsos, tas vājo dar brīnumos, un dar brīnumos,
tas, kas ir mūsu, ir daudzreiz stiprāks kā pasaulē. Tas, kas ir mūsu, ir daudzreiz stiprāks kā pasaulē. Tauts ir stiprāks, tauts ir stiprāks. Es tiešām lūdzu, ka tu esi apsolījis un tu esi rakstījis savā vārdā, kad tu izlēsi savu garu pār tiem tevs, kas ir sapulcējušies tevs un zini tās, ka tu esi šeit un tavi debes vārti ir vaļā tās, lai tu izlīti savu svētāk ar dāvanas ikvienam no mums tās. Bet es lūdzu, lai tu dod drosmi, spēr pirmo soli, Dievs, jo es ticu, ka tu stāvi ar atvērtām rokām tās jau. Un tu gribi dot katram, Dievs, neskatoties uz ko mēs esam darījuši vai kam mēs esam gājuši cauri, Dievs. Tavs dāvanas paredzēts ikvienam, Dievs. Un es lūdzēju šajā pašā mirklī, tu iedrošini kādu tēvs, kuram būtu liekas, ka viņš nav cienīgs. Ka viņš nav cienīgs izpaust tavu spēku, Dievs. Ka viņš nebūtu cienīgs izpaust tavu svētāk ar dāvanas. Es lūdzu tēvs tiešām parādi, cik ļoti tu mīli katru. Cik ļoti tu mīli katru, Dievs. Un ka tu izšķīstīsi mums baltāks par sniegu. Ka tu mūs esi darījis brīvs un atbrīvojis pie savu krustu. Tu esi atdevis visdārgāko, tēti. Lai mēs varētu dzīvot vēl mīlestībā un kalpot citiem tēvs. Es esmu tavs, es esmu, ko
es esmu tāds. Es esmu Ko, draudzi, esat iedrošināti, piedzīvojāt kaut ko arī. Tas, ko sākumā dalījos, kad tās trīs lietas, ko Kristaps sludinājums gada sākumā aicināja, kad mēs varam piedzīvot, pieņemt un dot tālāk. Kad arī šis ir tas mirklis, ka mēs varam piedzīvot. Paldies Gatam par tām liecībām daudzajām. Un, man tās ir iedrošinājums, ko Gatis jau pirms tam ir dalījies, kas notiek lūdzīgāk, ka tu vienkārši šo ticību, kad vienkārši lūgt par dziedināšanu un notiek lietas un notiek brīnumi. Un, jā, es savu ļoti pieņemu to vārdu, un tā kā iesim, staigāsim un pieņemsim to, ko mēs esam saņēmuši tagad, un mēs varam dot to citiem. Jā, paldies to, Gati. Paldies, to, ko Gats ar teica pirmi, ka tas jau nav tas, ko Gats dara, tas ir no vai YouTube tikai notiek, tas notiek, ikviens no mums to var darīt, un tev var notikt tās lietas. Paldies drosmīgajiem, kas iet pie citiem lūgt un atsaucas. Jā. Paldies Tev, Jēzus Kristu, par šo laiku. Paldies, ka mēs varam pavadīt kopā to. Un, paldies par to vārdu, ko Tu mums devi, kungs. Paldies, ka Tu parādi, ka caur svētā garu spēku var notikt brīnumainas lietas, kungs. Kad mums katram vajag to svēto garu, kungs, to ūdeni, kas atauzē to zemi, kungs. Un ka tiešām, ka mēs varam teties tajās bruņās, kungs, iet ar spēku. Ka mums nav jāiet uz ar saviem spēkiem, bet ka mēs varam iet uz Tavu spēku. Un ka Tu var darīt brīnumainas lietas, kungs. Kas mums nav iespējams, tas Tev ir iespējams, Dievs. Un tiešām, ka Tu tas nestu daudz augus un nestu daudz brīnumu darbu savu priekšu, kad mēs varam to piedzīvot. Palīdz mums arī saskatīt tos brīnumu darbus, kungs, un ticēt, ka tas ir iespējams. Un ka tas cer mūsu ticību, kungs. Jā, paldies Tev, Jēzus, par to. Jēzus vārdā, lūdzu. Amen.
Paldies Tev, Jēzus Kristu, par mūsu valsti. Paldies, ka Tu mums esi devis to. Paldies par brīvību. Paldies arī par Tavu vārdu brīvību šajā valstī, kungs, ka mēs varam brīvi pulcēties, nāk kopā Tevs, un ka tiešām nav kādas vajāšanas Tevs. Bet palīdz mums stāvēt stipri, palīdz mums saņemt to, kas mums ir, Dievs, tas, ko mēs dzirdam, un kas bija šajā dievkalpojumā. Palīdz mums to satvert, Tevs, un ka mēs varam iet tālāk, Tevs. Jā, kungs, svētī lūdzu šo valstu, svētī draudz, un svētī. Paldies Tev, Jēzus vārdā. Amen.